Esiet sveicināti Rīgas Lutera draudzes namā. Mans vārds ir Kaspars Simonovičs. Esmu viens no trim Rīgas Lutera draudzes mācītājiem. Un šī ir publiska diskusija ar nosaukumu Latvijas evaņģēliski lutriskās baznīcas nākotne, riski un iespējas. Kā daudziem ir tapis zināms, 14 lelu mācītāji un viena evaņģēliste aizvadītajās dienās ir parakstījuši aicinājumu, ar kuru centās uzrunāt Lutriskai baznīcai piederīgos un visu Latvijas kristīgo sabiedrību kopumā. Un šajā aicinājumā mēs izteicām savas bažas par notikumu attīstību Latvijas Lutriskajā baznīcā apmēram pēdējo 10 gadu laikā, īpašu uzmanību vēloties pievērst Jura Rubeņa aiziešanai no mācītāja kalpošanas. Tā mūsu prāt ir jāuzlūko kā laikmeta pārmaiņu zīme, kas attiecas patiesībā uz mums visiem, uz visu sabiedrību tajā skaitā. Un zīmīgi, ka arhibīskaps Jānis Vanags publikācijā Facebook un Lelba mājaslapā atzina, ka uz šādu soli Jura Rubeni pamudināja mīlestības un pacietības trūkums sarunās. Mēs šādam vērtējumam piekrītam un uzskatām, ka šāda nespēja mīlēt un panest savu amatu brāli, šāds mīlestības trūkums baznīcā ir nopietna problēma, un ka ir pēdējais brīdis nākt kopā un par to runāt. Un jāsaka tā, ka aicināt uz publisku diskusiju visus, kuriem nav viena alga, kas notiek Latvijas evaņģēliski lutriskajā baznīcā, mums pamudināja divas lietas. Pirmkārt, tas, kas notika ar Jura Rubeni, un vairāk varbūt tas, kā tas notika un kādēļ tas notika. Un otrkārt, tas, kas notiek un varētu notikt ar tiem cilvēkiem, kas savukārt šos procesus atklāja un izgaismoja. Un šodienas pasākums noritēs divās tādās lielākās daļās. Pirmajā daļā mēs mēģināsim detalizētāk paskaidrot savus novērojumus, savus izteikumus, savus argumentus. Pēc nelielas pauzes otrajā daļā ir paredzētas savstarpējas diskusijas, kuras novadīt mēs esam aicinājuši Latvijas radio žurnālistu Aidu Tomsonu, paldies viņam par to, kādēļ tieši viņu, kādi varētu jautāt, galvenokārt profesionalitātes un neutralitātes dēļ, bet arī tādēļ, ka viņš pats ir kristietis, un tādēļ saturiski šāda diskusija viņam nav sveša. Un ļaujiet man varbūt iesākumā iezīmēt mazliet mūsu novērojumus, mūsu bažas un mūsu argumentus. Tātad Juris Rubens vairs nav lelba mācītājs. Kā zināms, viņš pats iesniedza atlūgumu un atdeva arhibīskapam savu amatu krustu. Protams, ik viens cilvēks ir brīvs savās izvēlēs visdažādākajās dzīves jomās, tajā skaitā arī attiecībā uz savu aicinājumu, uz savas profesijas izvēli, par to nav šaubu. Taču, protams, ne jau tas mūs aicinājumu parakstījušos mācītājus un evaņģēlisti uztrauc. Mūsu bažas ir par to, kā un kādēļ tas viss notika. Mazliet par to, kā tas notika. Aizvadītajā laikā ir bijušas dažādas spekulācijas, varbūt neizpratne lielākajā daļā sabiedrības, jo sākotnēji izskanēja vienkārši ziņa, ka mācītājs Juris Rubens ir atstājis mācītāju amatu. Bet mums ir jāzina mazliet plašākais konteksts. Mums ir jāzina mazliet tas fons,
kādā tas viss noritēja un galvenokārt, kā tas viss noritēja. Varbūt kādiem no klātesošajiem ir zināms, ka apmēram 2005. 6. Gadā mācītāja Jura Rubena piemeklēja nopietnas veselības grūtības pārpūles rezultātā, veselības problēmas, kuras viņš mēģināja risināt dažādos veidos, uz kādu brīdi atstājot kalpošanu, paņemot sabata gadu, tā saucamo. Un tajā laikā, kad viņš meklēja izeju no savas krīzes un veselības grūtībām, viņš atklāja priekš sevis kluso lūkšanu, jeb meditāciju. Par to, kādā brīdī viņš nolasīja pāris lekcijas saviem kolēģiem, Rīgas Lutera draudzes mācītājiem, tādā veidā savus uzskatus pārbaudot, aprobējot kolēģu vidū. Pēc tam viņš nolasīja to pašu arī draudzes padomei, pēc tam arī plašākā lokā pieaicinot arī citu draudžu mācītājus. Un, kā zināms, publicēja arī grāmatu Ievads kristīgajā meditācijā, kurā skaidroja meditācijas jēgu. Un pēc kādas tādas kritiskas publikācijas par šo laikrakstā Svētdienas rīts 2009. Gadā 20. Aprīlī mācītājs Juris Rubens ieradās uz Rīgas iecirkņa mācītāja konventu, kurā viņš sniedza referātu tieši par kristīgo meditāciju. Atbildēju uz jautājumiem, un man šeit priekšā ir tās sanākšanas protokols. Mēs varam redzēt arī to mācītāju sarakstu, kas toreiz piedalījās šajā konventā 2009. Gadā. Tur ir visi tie paši mācītāji, kuriem vēlāk bija nopietni iebildumi pret Jura Rubeņa teoloģiskiem uzskatiem. Nesaukšu uzvārdus, bet tie visi šeit ir acu priekšā. Referāts bija ar nosaukumu Kristīgā meditācija, pēc tam bija debates. Jautājumi, kas tika apskatīti Rubeņa referātā, bija par to, kāpēc viņam tas ir svarīgi, kā tas skar jautājums par garīgo dzīvi, kā cilvēka dzīvē izpaužās līdzsvarotības starp diskursīvo un intuitīvo, centrēšanās uz Kristu, sevis aizliekšanu, pārēja no visa kontrolējoša stāvokļa uz nekontrolējošu, drošību atstāšana, uzticēšanās Kristum. Tā bija tēma, kuru viņš centās skaidrot 2009. Gadā saviem amatbrāļiem. Interesanti, ka tajā pašā konventā bija arī cits referāts, jeb priešlasījums, kurā tika runāts par baznīcas ticības apliecībām, proti konkrēti par šmalkaldes artikuliem, tika diskutēts par svēto rakstu autoritāti, par to, kas ir bauslība un evaņģēlijas, par kristoloģiju, par iedzimto grēku. Vienā un tajā pašā konventā tika cilāts šīs tēmas un toreiz nekādas lielas kontroverses vai pretrunas vai nespēja saprasties nebija piedzīvot. Laiks gāja, mācītājs Rubens uzstājās arī Rīgas Lutera draudzē ar publiskām lekcijām par meditācijas izpratni. Ieraksti ir pieejami internetā. Viņš arī cits starpā organizēja vairākas pasaules kristīgās meditācijas kopienas vadītāja Lorenza Frīmena vizītes Latvijā. Šī kopiena ir vispārīgi atzīta arī Romas katoļu baznīcā. Notika teoloģiskas diskusijas gan teoloģijas fakultātē, gan arī virsvaldē. Var sakot, mācītājs Juris Rubens daudzos un dažādos veidos ir skaidrojis, diskutējis, argumentējis un savu pozīciju skaidrojis. Līdz 2017. Gada, tātad nosacīt nesen, 11. Aprīļa Rīgas mācītāja konventā, kas iekrita klusajā nedēļā, klusās nedēļas otrdienā, tika nolemts, ka būtu jādiskutē par starp reliģiju dialogu, par kristīgo meditāciju.
mācītājs Juris Rubens nebija uzaicināts uz šo konkrēto konventu. Priekšlasījumu lasīja mācītājs Aleksandrs Bite, mācītājs Jānis Cepurītis, un mācītājs Aleksandrs Bite izvirzīja vairākas tēzes, kurās viņš mēģināja parādīt, ka tas, par ko mācītājs Juris Rubens rakstīs, ir savās grāmatās, ievads kristīgajā meditācijā vai krīzes iespējas, ka tas neatbilst svēto rakstu autoritātei, luteriskās ticības apliecības rakstiem, un, kā raksta arī pats mācītājs Aleksandrs Bite, tad šī salīdzinājuma gaitā tika parādīta un analizēta Rubeņa grāmatās pausto ieskatu neatbilstība. Un tika nolemts, ka vajadzētu aicināt mācītāju Juru Rubeni uz konventu, kurā tad mācītājs Rubenis varētu vai nu atspēkot apsūdzības, vai arī atzīt savus kļūdas un grāmatās izteiktās mācības atsaukt. Šāds konvents notika vēlāk, lai gan daži mācītāji, kas piedalījās tajā klusās nedēļas konventā, izteica savu izbrīni par to, kādēļ klusajā nedēļā šāda tēma tiek pacelta, kādēļ klusajā nedēļā mācītāja Rubeņa uzskati šādā veidā tiek analizēti, kādēļ tiem tiek izteikts nosodījums. Daļēji atbildi mēs saņēmām arī pašu konventa laikā, kur tika sacīts, ka tā ir tāda sena tradīcija, zaļajā ceturtdienā anatemēt, jeb nolādēt grēciniekus, lai tad viņus varētu izslēgt, un lai tad lieldienas var sagaidīt nu, tādi jau tādā tīrākā baznīcā, teiksim tā. Uz ko daži no mācītājiem tajā konventā iebilda, un likās, ka varbūt uz brīdi tas pasākums ir tā kā apturēts, bet patiesībā process tika uzturēts, un šis jautājums nebūtu netika noņemts no dienas kārtības. Mācītājs Rubenis oficiāli beidzot tika uzaicināts uz konventu, kas notika 2017. Gada 20. Jūnijā, kur viņš centās konventa dalībniekiem izklāstīt savu teoloģisko pozīciju, skaidrojot to, jo galu galā bija tapusi vēl viena grāmata, viņa un viņš, un viņš mēģināja izstāstīt priekšlasījumā to skatījumu, uz kuru pamatojas šī grāmata viņa uzrakstītā, un cits starpā viņš uzrakstīja arī iesniegumu Rīgas mācītāju konventam, kurā viņš aicināja pašu konventu tikt skaidrībā. Kā Rīgas iecirkņu mācītāji domā, vai viņi joprojām ir kontinuitātē ar to Latvijas evaņģelisku luterisko baznīcu, kādu to mācītājs Rubens piedzīvoja savu studiju laikā teoloģijas seminārā, vai šodienas Rīgas prāvesti iecirknis ir kontinuitātē ar to pieeja teoloģijai, kāda tā bija tolaik, un kādu Rubens uzskatīja leģitīmu pārstāvam visus šos daudzos gadus. Un šajā iesniegumā viņš atsaucas uz vairākiem sava laika lelba mācītājiem, kuri viņam bija pasnieguši teoloģijas seminārā dažādas lekcijas. Mācītāji Roberts Akmentiņš, Pauls Žibeiks, Jānis Bērziņš, Jānis Matulis, Edgars Jundzis, Vils Augskalns, Nikolais Plāte, Roberts Feldmans. Un tieši šī baznīca, tieši ar šādu pieeju teoloģijai, ar tādu plašu skatu, ar akadēmisku atvērtību, ar uzdrošināšanos jautāt, meklēt atbildes, diskutēt. Mācītājs Juris Rubens uzskatīja, tieši šāda baznīca ir pārdzīvojusi padomju okupāciju. Tieši šīs pieejas dēļ, jo tieši pateicoties šādai atvērtai pieejai un skatījumam, savu laiku arī
varēja veidoties baznīcā paša mācītāja Rubeņa uzskati, Modra Plātis uzskati un citu mācītāju uzskati, kas veidoja vēlāk atzimšanu un atjaunošanos. Un kā šajā iesniegumā viņš norādīja, ja kādam ir pilnīgi nepieņemams mans teoloģiskais diskurss, tad patiesībā stāsts tik daudz nav par mani, bet par līdšanējās lielu teoloģiskās tradīcijas noliegumu. Gaisotni raksturo paša Jura Rubeņa izvēlētie vārdi, kādus viņš lieto šajā iesniegumā. Viņš saka, man nevar sodīt par tās teoloģiskās tradīcijas līnijas turpināšanu, piederību, kurai bija priekšnosacījums ordinācijai 82. Gadā. Viņš saka, un lieto tādus vārdus, ja vēlties kādu pasludināt par maldu mācītāju vai nolādēt, tad sāsiet ar lielu teoloģiju, lielu tradīciju, aptuveni 30 vadošiem teologiem. Viņš saka, tiem, kas grib nolādēt manas grāmatas un manas uzskatus, es vēlos atgādināt, ka tādā gadījumā viņi paši ir kādas nolādētas tradīcijas daļa. Viņš aicina sagatavot lūk šādu rakstisku ekspertīzi, kā tad ir, vai mēs esam joprojām tās baznīcas turpinātāji vai nē. Viņš saka, man nav jātaisnojis. Un mēģina paskaidrot, ka teoloģisks konservatīvisms un tumsonīgs sektantisms ir divas principiāli atšķirīgas lietas. Un nebūtu labi, ja mēs ļautu tautas baznīcu okupēt klusi lienošai sektantiskai teoloģijai. Citiem vārdiem sakot, tie ir paša Rubeņa vārdi, kuros viņš ietērp to, kā viņš jūtās. Ka viņam, mācītājam, kurš visu savu dzīvi ir veltījis šai baznīcai, ir kaut kā jātaisnojis, jājūtas par kaut ko vainīgam, kur viņa uzskatus grib nosodīt, notiesāt, nolādēt un tā tālāk. Kā jau sacīts, likās, ka varbūt tas process ir kaut kā apturēts, bet tas tikai aizvien virzīts uz priekšu. Un pirms 20. Jūnija konventa, kad mācītājs Juris Rubens nolasīja savu priekšlasījumu un iesniedza šo iesniegumu, viņš uzaicināja, lai nebūtu nekādu pārpratumu, Viņš uzaicināja baznīcas kapitulu, bīskapus, prāvestus, kādus virsvaldes darbiniekus, uz Ēlijas namu, kur viņš stāstīja viņiem par savu garīgo ceļu, par savu garīgo pieredzi, kur cita starpā tad arī tika atbildēts uz jautājumiem par grāmatu viņu un viņš, kādēļ tā tapa, kādā veidā tā tapa. Par kristīgās meditācijas jautājumiem ir veltīts daudzas lekcijas arī šeit Rīgas Lutera draudzē. Tās viss ir pieejams internetā, klausāmā un skatāmā formā. Bet atbildot uz mācītāja Jura Rubeņa aicinājumu, tad noskaidrot vai pašiem saprast, vai mēs esam turpinājums tai baznīcai, kurā ienāca viņš, Rīgas mācītāja konvents 2017. Gada 10. Oktobrī nosprieda, ka Rubens izvairās no atbildības, ka viņš nevēlas atbildēt uz jautājumiem pēc būtības. Tā arī viņam adresētā vēstulē tiek rakstīts, ka tu pēc būtības neatbildēji ne uz vienu jautājumu un ka tavā grāmatā izteiktie teoloģiski apgalvojumi ir divdomīgi, tur ievietotie attēli ir zaimojoši, un tika paralēli nosūtīta vēstule bīskapiem ar aicinājumu sasaukt mācītāju konferenci trīs mēnešu laikā, lai tad varētu šos Rubeņa uzskatus, šo kontroversi beidzot atrisināt, Un tā kā sākotnēji iecerēts, tad lai viņš varētu savus uzskats vai nu vēlreiz argumentēt, vai nu no tiem
atteikties. Citiem vārdiem sakot, diskusijas par grāmatu ievads kristīgajā meditācijā, par grāmatu krīzes iespējas, par apofātisko teoloģiju, par kluso lūkšanu, publikācijas, diskusijas, lekcijas ir bijušas ļoti daudz un dažādas, dažādos veidos, dažādos formātos. Neviens nevar sūdzēties, ka nebūtu bijušas iespējas par to runāt. Bet visā šajā starplaikā tagad tiek uzturēta tāda ideja, ka nu, īstenībā varbūt pat netik daudz par tām grāmatām ir runa. Ka tas briesmīgākais ir tajā grāmatā viņu un viņš. Ka īstenībā tie ir tie lielākie pārmetumi Jurim Rubinim. Tur ir tie teoloģiski divdomīgie apgalvojumi un tie zaimojošie attēli. Bet kā jau sacīts, mācītājs Rubens bija uzaicinājis baznīcas kapitulu, izstāstījis, cilvēki bija diskutējuši, jautājuši, un cits starpā, kā viena daļa no jums zina, arhibīskaps Vanaks, nesen intervijā laikrakstam Sestdiena, uz jautājumu, vai jūs šajā grāmatā saskatījāt kādas nekristīgas idejas, saka, es šo grāmatu lasu tā, kā tā būtu jālasa. Nevis kā priekšrakstu, bet kā aprakstu par teologu meklējumiem. Ir lietas, kam nepiekrītu, ir lietas, par kurām šaubos, bet uzzināju arī daudz jauna. Tā nav grāmata, ko sludināt no kancels, bet kritiski lasot tā paplašināja manu redzesloku. Tāds ir arhibīskapa vērtējums. Šādi pretrunīgi vērtējumi, šādas pretrunīgas apsūdzības mācītājiem Jurim Rubinim, mums liek domāt, ka kritikas pamatā ir nevis tāda skaidra teoloģiska pozīcija, bet drīzāk kāda līdz galam varbūt pašos cilvēkos nenoformulēta emocionāla nepatika, kuru argumentē, tā sakot, ar to, kas pie rokas. Vienā brīdī šāds arguments, otrā brīdī tāds, brīžiem nepamanot, ka šie argumenti nonāk pretunā viens ar otru. Un manuprāt, un mūsuprāt, tas ir tieši tas biedējošais un tas, kas izraisa bažas. Ka 2009. Gadā par visu šo diskutējot, cilvēkiem nav problēmas vienam otru pieņemt. Un skat paiet laiks, un kaut kas ir noticis, kaut kas ir mainījies cilvēku galvās, un viņi kādus savā vidū vairs nevar paciest. Un grib no šiem cilvēkiem atbrīvoties. Un, protams, ka mums ir bažas par to, ka šie procesi var neapstāties tikai pie mācītāja, nu jau bijušā mācītāja Jura Rubeņa, bet ka tie var skart arī citus cilvēkus, kuri domā varbūt līdzīgi viņam. Redziet, no vienas puses, arhibīskaps izlasot šo aicinājumu, kuru parakstīja 14 mācītāju un viena evaņģēlista, 26. Februāra savā atbildē, kas ir publicēts Facebookā un Lelba mājaslapā, viņš atzīst, ka ir jānožēlo un jāizsūdz mīlestības un pacietības trūkums, sarunās, kas Juri pamudināja aiziet no mācītāja amata. Jā, tā tad ir bijusi kāda nemīlestība, kāds pacietības trūkums. No otras puses, vakardien savās 11. Marta pārdomās, arhibīskaps izsaka pārliecību, ka pēdējo 8 gadu laikā mēs esam auguši iecietībā un pacietībā. Mūsu diskusijas ir kļuvušas rimtākas un konstruktīvākas. Ja palasa Lelba mācītāja komentārus
kādi tie ir veltīti tiem 15, kuri parakstīja šo aicinājumu, tad tie runā paši par sevi. Es dažus varu nolasīt. Kāds mācītājs raksta, ka viņam nav skaidrs, uz kādu ticības apliecības pamatu man trīs amatbrāļi balsa savu kalpošanu un sludināšanu. Ar to domāti Rīgas Lutera draudzes mācītāji. Kāds raksta, vakar saņemot dažu amatbrāļu slepenībā rakstītu vēstuli, nevilši nāca prātā apustuļu Pāvila vārdi, nepiedalaities neauglīgajos tumsības darbos, bet labāk celiet tos gaismā. Kāds no mācītājiem komentē un saka, ka ar savu apkaunojošo un nožēlojumu rīcību viņi paši sev un vēl daudz citus apdraud. Kāds, atbildot uz vēstījumu, saka, nepiekrītu tevis teiktajam un netaisos tavu vēstuli parakstīt, kas domā citādi, lai dodas uz lielbālu. Kāds saka, jūs esat meļi, šķiet jūs visi. Kāds no mācītājiem rakstīja, ja jums nepatīk pastāvošā baznīcas mācība un kārtība, neviens taču jūs neliedz doties prom. Kāds raksta, vēlna galvenā taktika ir sašķelt. Baznīcu, sabiedrību. Linardam Rozentālam, Kasparam Simanovičam un Indulim Paičam izskatās, ka veiksmīgi šajā gadījumā izdodas būt viņa līdzstrādniekiem. Kāds raksta, Lelb ir centralizētā organizācija, kas seko Kristumu un ved cilvēkus pie viņa, nevis seko budistu gongamu un ved tautu Junga psiholoģijas brikšņos, nosaucot to par kristietību. Kāds raksta, baznīcai ne ar vienu, nav pienākums diskutēt par Jāņa 14.6. Un diskutēt vispār var tikai ar tiem, kas pirms diskusijas atzīst, ka Jāņa 14.6 ir patiesība, burtiska, nemainīga un mūžīga patiesība. Visi citi ir jāpasludina par herētiķiem, tiem nav vietas Kristus baznīcā, jo tie pieder sātana sinagogai. Tātad mūsu amatbrāļi, kuru vidū esot pēdējos gados uzlabojusies diskusiju kultūra, auguši iecietībā un pacietībā, kur diskusijas kļuvušas rimtākas un konstruktīvākas, tad kādas tās bija pirms tam? Ja šādi komentāri ir šodien, kur tie cilvēki, kas parakstīšu aicinājumu, tiek uzskatīti par neticīgiem, atkritušiem, velnu līdzstrādniekiem, sātana sinagogu, pārstāvošiem un tā tālāk un tā joprojām. Aicinājumu parakstījušie un īpaši Rīgas Lutera draudzes mācītāji tiek apsūdzēti baznīcas šķelšanā, tajā, ka nevēlas diskutēt baznīcas iekšienē, bet visu uzreiz vienmēr iznes publiskajā telpā. Bet tā nav taisnība. Gadiem ilgi mēs par sevi satraucošiem un nozīmīgiem mūsuprāt jautājumiem esam diskutējuši visos iespējamos baznīcas līmeņos, sākot ar mācītāju konventiem, mācītāju konferencēm, iecirkņu sapulcēm, sinodēm tajā skaitā. Un es gribētu varbūt šajā brīdī dot vārdu savam kolēģim Linardam, lai viņš mazliet pastāsta un mazliet plašāk parāda, kāda ir bijusi mūsu līdzšinējo iebildumu vēsture. Ka tas nav kaut kas, ko mēs esam kaut kur klusībā, slepenībā, neauglīgajos tumsības darbos perinājuši un tad uzreiz gājuši pie plašsaziņas līdzekļiem. Bet tas ir bijis vairāku gadu mēģinājums diskutēt, argumentēt savu nostāju. Linard, ja tu varētu tagad mazliet tālāk paturpināt. Sveicināt, mīļie draugi! Es tiešām tad nedaudz šeit jums gan pastāstīšu, gan arī parādīšu tādu infografiku, kur mēs redzēsim šo te mūsu iebildumu vēsturi.
no 2007. Gada līdz pat šai dienai. Un patiešām tā ļoti virspusē raugoties, kādiem varētu šķist, ka Luter draudzes mācītāji un kopā ar viņiem vēl kādi citi jau gadiem ilgi ir mūžīgi ar kaut ko neapmierināt un katrā izdevīgā brīdī nes baznīcas lietas medijos un tikai to vien gaida, kā sarīkot kārtējo skandālu. Tomēr šāds ieskats ir daļa no mīta, kas tiek veidots, lai diskreditētu mūsu iebildumus un padarītu tos pārējo acīs nenozīmīgus un smieklīgus, kā jau kolēģis Kaspars Simonovičs minēja, arī kā neticības pazīmes vai neusticēšanās baznīcai. Bet ir svarīgi apzināties, ka mēs tikai ļoti konkrētos gadījumos un noteiktos apstākļos, un jo vairāk noteiktā veidā esam iebilduši pret to, kas mūsuprāt baznīcā ir nesaprātīgs, netaisnīgs vai nedraudzīgs mācītājiem vai draudzēm. Mēs esam iebilduši tikai tur un tad, kur esam redzējuši novirzīšanos no tās Latvijas evaņģēlijas kutriskās baznīcas, kādu to esam pieredzējuši un kādu to vēlamies uzturēt dzīvi. Pēdējo 11 gadu vēsturē no 2007. Gada, un par to es mazliet sīkāk runāšu pēc mirkļa, mēs esam iebilduši, piemēram, pret Latvijas evaņģēlijas kutriskās baznīcas novirzīšanās no izlīdzsverotas sinodālu episkopālas iekārtas. Mēs esam iestājušies pret to, ka draudzēm un mācītājiem pazūd savstarpējā atbildība, šī saita tiek vaināta. Mēs esam prasījuši baznīcas vadības atbildību par centralizētās garīdznieku atalgojuma sistēmas ieviešanā radušamies finansiālajiem un finansiālu krīzi un attiecību krīzi 2010. Gadā. Mēs esam aicinājuši uzņemties baznīcas vadībai atbildību toreiz. Mēs esam aicinājuši atgriezties pie 93. Gadā nenotikušās Latvijas evaņģēlijas kutriskās baznīcas un Latvijas evaņģēlijas kutriskās baznīcas ārpus Latvijas apvienošanos, kas bija toreiz paredzēta. Beigu beigās mēs arī iestājāmies pret sieviešu ordinācijas aizvēgumu ierakstīšanu baznīcas atversmē. Un visbeidzot, mēs iebilstam pret to, ka visu šo manis jau minēto un daudz citu procesu rezultātā Latvijas evaņģēlijas kutriskā baznīca patiešām pēdējo 20-25 gadu laikā ir mainījusies. Mēs pret to iebilstam. Un kopumā ņemot, jūs redzēsiet, ka visi mūsu iebildumi ir bijuši ļoti konsekventi vērsti uz to, lai saglabātu un uzturētu to Latvijas evaņģēlijas kutrisko baznīcu, kā tā bija līdz 90. Gadu pirmai pusē, kā daļa no Eiropas protestantiskās tradīcijas, daļa no daudzu baznīcas kopumu, kurai tā pašsaprotam piederēja. Mūsu protesti vienmēr ir bijuši pret pārmaiņām, kuru rezultātā baznīca vairāk attālinājās pati no saviem pamatiem, no savas tradīcijas, no savas pašizpratnes, un tieši tāpēc arī mēs lietojam šo tik ļoti aso un kontroversālo vārdu, ka baznīca tiek nozakta. Un vēlos uzsvērt, ka līdz 2015. Gadam ar visiem saviem iebildumiem, ar visiem saviem protestiem, mēs vērsāmies ekskluzīvi tikai un vienīgi baznīcas iekšienē. Un bijām ļoti uzmanīgi un piesardzīgi jebkurās sarunās ar medijiem, kur izrāda interesi par baznīcā notiekošo. Līdz pat 2015. Gadam mēs neizrādījām nekādu pašiniciatīvu attiecībā uz plašāku sabiedrības un mediju iesaistīšanu. Mūsu iebildumu vēsturi var sadalīt tādos divos posmos. Pirmais ir no 2007. Gada līdz 2010. Un tad no 2015. Līdz pat šai dienai. Pirmais nopietnais iebildums saistījās ar 2007. Gadā pieņemto satversmi, kur mēs novērtējām kā fragmentētu, situatīvu, varu centralizējošu un izteicām bažas, vai tiešām ir nepieciešams šo jauno satversmi pieņemt. Pēc tam, kad viņa tika pieņemta,
Mēs turpinājām norādīt uz šīs atvērsmes nepilnībām un to, ka tā ir izjaukusi sinodālo episkopālo līdzsvaru, un par to runājam turpmākajos gados visos iecirkņu konventos un sapulcēs. Šajā pašā 2007. Gadā gan Lutera draudz, gan citu draudžu mācītāju un sinodāļu mēs publiski iepildām pret tādu garīdznieku atalgojumu fonda projektu, kas paredzēja visus mācītājus bez izņēmuma iekļaut šajā sistēmā un visām draudzēm šim projektam atdot 30% no visiem saviem īpašumiem un viens no iebildumiem saistījās ar tuvojošos finanšu krīzu. Tomēr šis projekts tika pieņemts un pēc tam mēs runājām par tā radīto problemātiku visos iespējamos baznīcas pārvaldes līmeņos. 2008. Gadā pēc gada mēs vairāk mācītāji, tā teikt, radījām tā dinastīvas grupu par baznīcas nākotni un vienotību. Un, kad mēs redzējām, ka šī gadu laikā projektu īstenojot jau finanšu krīzes apstākļos baznīca ir apgrūtināta ar vielām parādu saistībām, ka mācītājiem ir jāslēdz visiem obligāti pilnvarojumu līgumu, kad plašāka sabiedrība netika informēta par šo projektu un arī, ka šī projekta rezultātā radās arvien vairāk tādas plaisas amatbrāļu starpā, mēs izplatījām dokumentu sinodē 2008. Gadā, kurā uz to visu norādījām un aicinājām sinodu dot novērtējumu šī projekta augļiem. Tomēr šī iebilduma netika ņemt vērā un šie projekta riski netika arī apzināti. Pēc tam, kad sinoda turpināja darboties ierastajā gultnē, rēģējot uz sinodas lēmumu, ka visiem mācītājiem ir jāparakst šie līgumi un visiem jāiekļaujās tajā sistēmā, mēs izplatījām dokumentu par to, ka mācītājiem ir tiesības šādas līgumas neparakstīt. Nākamais, 2010. Gadā, vairāki prāvesti, kas bijām kapitulā, mēs norādījām, ka apstiprinot jaunu nīkais ticības apliecības tekstu mācītāju konferencē nav ņemts vērā tas, ka šādu jaunu tekstu var apstiprināt tikai saskaņojot ar evaņģēlisko luterisko baznīcu ārpus Latvijas. Tas arī, cik mums ir zināms, netika izdarīts. Savukārt, tā paša gada marta pašā sākumā Rīgas prāvesti iecirkņu konvents, kurā es biju tolaik prāvests, šis konvents pieņēma rezolūciju par to, ka ir radusies kritiska situācija finanšu saimnieciskā darbībā baznīcā un tik norādīts, ka tas ir noticis lielā mērā atbildīgu amatpersonu nerealistisko finanšu ieņēmumu prognožu un pašu definēto risku nenovērtēšanas dēļ, un mēs aicinājām atkāpties virsvaldes prezidijam, arī virsvaldes sekretāram, īpašuma komisijas vadītājam, un šai rezolūcijai toreiz pievienojās Daugavpils iecirkņa, Daugavpils diacēze, arī Bausks un Kandavas iecirkņa konventi. Tā kā atkāpās tikai virsvaldes sekretārs un arī netika izveidot tā darba grupa, kur izvērtēja to, kā tas vispār bijis iespējams, savukārt jūvijā Rīgas prāvesti iecirkns izstrādāja rezolūciju un to izsūtīja visiem mācītājiem, kur norādīja, ka baznīcas vadība un pārvalde ar vienu zaudēja uzticību, pieauga neapmierinātība ar finanšu politiku, attiecībās iestājusies dziļa krīze un tobrīd tika likts priekšā izdarīt izmaiņas satversmē, proti, ka mēs atgriežamies pie principa, ka sinodi ievēl virsvaldi, ka prāvesti ievēl iecirkņu sapulce, ka draudz padomu ievēl draudzes mācītāju, un sinode ik pa 6 gadiem lem par arhibīskapu un bīskapu administratīvās pilnvaras pagarināšanu. Un šī bija pirmā rezolūcija, kas tika nosūtīta visiem mācītājiem, un viņa uzsāka tādu plašu viedokļu apmaiņu par to, kas baznīcā notiek. Viņa tika dažādās konventos, mācītāju konferencē, iecirkņos,
diecēzēs diskutēt un aprunāt. Tad 2010. Gada oktobrī līdztekus kādām citām neformālām tikšanās reizēm, kur tikās Luterdraudzes mācītāji vēl ar kādiem kolēģiem, notika tāda lielākā mācītāju satikšanās, kur toreiz sanāca kopā 13 mācītāji, Gundars Ceip, Rovans Radziņš, Ilmārs Rubens, Juris Maurits, Didis Tilva, Rovans Eimans, Jānis Kalniņš, Raufs Kokins, Mārts Zēferts, Vinārts Rozendāls, Kaspars Simonovičs, Indulis Paiču un Aivars Siliņš. Un šajā satikšanās reizē tika izteikti daudz un dažādi viedokļi, piemēram, ka mūsu baznīca ir tapusi par autoritatīvu, hierarhisku, klerikālu varas piramīdu, ka tās teoloģija ir transformējusies, ka baznīca atrodas identitātes krīzē, un tika izteikta aicinājuma atgriezties pie 28. Gada satversmes, rīkot teoloģiskas diskusijas, nebaidīties, atklāt runāt par problēmām, vienam otru aizstāvēt, un tika norādīts, ka pēdējo apmēram 10 gadu laikā ir notikusi apzināta paradigma maiņa. Tika izteikta tāda viedokļa, ka nereti ir sajūta, ka tu neiederies, un šajā sanāksmē notika arī balsojums par virsvaldes atvaišanu, par ko vienbalsīgi balsoja visi klātesošie. Un šo un vēl kādu citu iniciatīvu dēļ 2010. Gada decembrī šeit pat Tonkaunā notika sinode 3.–4. Decembrī, kurā notika balsojums par uzticības izteikšanu arhibiskopam Jānim Vanagam un par šo uzticības izteikšanu balsoja vairākā puse sinodāļu. Un pēc šīs sinodes nosvaidzās tāds viens ļoti aktīvs posms. Mūsu iebildumi, mūsu balsis, mūsu runas, mūsu rīcības bija vienmēr sastapušās ar pretestību, ar atspēkojumiem, un iestājās tāds milzīgs pagurums. Es pats sacīju tā, ka tikai gatavojot šo prezentāciju, es tā pa īstam aptvēru, ka pēc šī 2010. Gada sakoja tāds 5 gadu ilgs pagurums, bezpēcības sajūta, neticība tam, ka aicinājums uz kādām pārmaiņām baznīcā pēc lielvākas atklātības, kompetences, demokrātijas, ka vispār tas var tikt sadzirdēts. Un tikai pēc 5 gadiem, 15. Gada jūlijā, atsākās kādu mācītāju savstarpējas tikšanās, un tas saistījās ar tādu mācītāju grupu, kur bija mēs, Luterdraudzes mācītāji, arī Modrs Plāt, Mārs Ludvigs, Jānis Ginters. Un šo tikšanos rezultātā dzīva ideja, ka vajadzētu aicināt gan Latvijas evaņģēlijas kuturisko baznīcu, gan ārpus Latvijas baznīcu, atgriezties pie domas, ka latviešu nācija iespējami ir viena luterāņu baznīca. Un tika izplatīts aicinājums par vienotu luterisko baznīcu Latvijā, kurā tika norādīts, ka otrā pasaules kara rezultātā Latvijas evaņģēlijas kuturiskā baznīca sašķēlās divās baznīcās, vienu Latvijā un vienu ārpus Latvijas, un ka geogrāfiskā plaisa ar gadiem ir pārtapus arī daudz dziļākā plaisā, teoloģiskā, ideoloģiskā plaisā, un vai arī 90. Gada sākumā viss tika izdarīts un sagatavots, vai baznīca varētu apvienoties, pēc 93. Gada tas vairs nav ticis darīts, un līdz pat šai dienai, protams, tas nav noticis. Un mēs aicinājam, ka vajadzētu līdz reformācijas 500 gadai izstrādāt visus konkrētos soļus, vai šī baznīcas vienotība varētu tikt atjaunota. Tad vēl dažas lietas, proti 15. Gada septembrī Lutera baznīcā tika svinēta sieviešu ordinācijas 40. Gada dienu baznīcā. Un visbeidzot, 2016. Gadā, tad, kad kļuva skaidrs, ka sinoda ar lielu pārsvaru iestrādās sieviešu ordinācijas aizliegumu satversmē, mēs pirmo reizi mēs publiski paziņojām par savu nostāju šajā jautājumā. Mēs sākām par šo jautājumu runāt,
Un pavisam īs pirms sinaudas atsaucoties mediju interesē, mēs sākām paust savu viedokli dažādos medijos. Norodot, ka absolūtā vairumā luterāņu baznīcās pasaulē un arī tajās, kur sievietes vēl netiek ordinētas, notiek gadiem ilgas diskusijas un šī jautājuma pētniecība, un neviens nekur neiedomāja šo jautājumu risināt ar pantu satversmē. Tad, kad mēs šos viedokļus sākām publiski paust, un tā bija tāda varbūt lielākā līdz šim, pēc vismaz mūsu izjūtas tāds iebildums, mēs sākām patiešām pirmo reizi piedzīvot, ka paust atšķirīgi no vairākuma viedokļu nozīmē nonākt izolācijā. Nozīmē piedzīvot istumšanu, nozīmē piedzīvot spriedumus, ka mēs graujam un šķeļam baznīcu. Daži mūsu kolēģi un pat iepriekš draugi pārstāja ar mums sveicināties, ignorēja, izturējās emocionāli un garīgi vardarbīgi. Pēc tam, 16. Gada otrajā pusē, jau mācītāju konferencēs tika izvirzīti jautājumi vai mūsu baznīcē nebūtu jāizstājās no Pasaules Luterāņu federācijas un Eiropas baznīcas padomes. Mēs bijām vērotāji, mēs lūkojāmies uz šiem procesiem, bet, protams, ka tieši jautājums par Juri Rubeni 17. Gada sākumā no jauna aktualizēja to mūsu izjūtu, ka mūsu iebildumi, mūsu protesti, mūsu aicinājumi, mūsu balss tā nedrīkst palikt tikai pie mums. Ka mums ir kāds lielvāks uzdevums, kāda lielvāka misija tam, kāda mūsu baznīca var būt un kāda tā var būt tuvākajā vai tālākajā nākotnē. Un kopumā ņemot, ja mēs skatāmies uz šo iebildumu vēsturi, mēs varam ļoti labi redzēt, ka ja pirmajos trijos gados mūsu opozīcija, mūsu iebildumi vairāk bija saistīta ar opozīciju esošajam baznīcas pārvaldes veidam un struktūrai, mēs centāmies aicināt veidot atklātāku, kompetentāku, demokrātijas principiem atbilstošāku vadību, un otrs virziens bija šī vēlēšanās saglabāt un attīstīt skaidru kontinuitāti ar mūsu baznīca sinodālo episkopālo tradīciju, kurā mūsu baznīca tika veidot 20. Gadsimta 20. Gados. Un šobrīd šim ir pienācis klāt tātad jau jauns svānis, jauns griezums, proti mūsu baznīca un tās kontinuitāte ar teoloģisko tradīciju. Tik daudz par šo vēsturi. Atstāšu jums te priekšā varbūt dažus no tiem pēdējiem notikumiem, par kuriem jau mans kolēģis Kaspars Simonovičs pastāstīja vairāk. Paldies jums! Labvakar, mīļie draugi! Man neviens īstu vārdu nedev, bet mēs esam sarunājuši, ka šajā brīdī arī es kaut ko pateikšu. Esmu viens no cilvēkiem, kas parakstīja šo vēstījumu, un vēlos šajās dažās minūtēs, pirms mēs uztaisam pauzu un pārējiem pie īstās diskusijas daļas, es vēlos dažas lietas pateikt no tās jomas vai tās sfēras, kas droši vien daudziem no mums šeit klātesošajiem ir tas īpaši aktuālais jautājums. Un proti, lai ko mēs te sacītu par dažādām baznīcas struktūrām un notikumiem un procesiem, vienmēr mēs atgriezīsimies atpakaļ pie jautājuma par baznīcas mācību, par teoloģiju, par to, vai mēs esam vai neesam uzticīgi tiem pamatiem, kas ir mūsu baznīcai likti un ko vispār nozīmē būt Kristus baznīcas daļai un locekļiem. Un es gribētu dažas lietas no savas puses pasvītrot, domājot par to, kā mums saprast arī tai skaitā visus šos iebildumus un arī to pēdējo vēstījumu, ko esam izplatījuši. Redziet, man liekas tā, Dievs mums ir tā lēmis, ka mēs dzīvojam tādā diezgan trauksmainā un pārmaiņu pilnā laikā. Tas saistās ne tikai ar mūsu konkrēto baznīcu vai vēl jau vairāk mūsu valsti un sabiedrību, bet lielā mērā mēs dzīvojam tādā laikmetā, ko daudz pētnieku sacītu, tajā notiek lielas globālas izmaiņas,
visdažādākajās pasaules vietās, un mēs medijos sakodam līdzi, tam visam to labi varam redzēt. Un ja cilvēki dzīvo šādā pārmaiņu laikmetā, tad tas ir tikai dabiski, ka mēs visi vēlamies meklēt kādus orientierus, kas mums piešķietu zināmu stabilitāti, kas ļautu mums saprast, kā rīkoties, nepazaudēt pamatu zem kājām, ieraudzīt jēgu šai dzīvei, kuru mēs dzīvojam. Un neapšaubām baznīca, kristīgā vēsts mums, kristīgiem cilvēkiem, ir viens no šādiem galvenajiem stabilitātes, skaidrības, mērtiecības, jēgas avotiem, vai pareizāk sakot instrumentiem, caur ko mēs šo jēgu piedzīvojam. Un, man liekas, tas palīdz mums saprast, ka pēc šādas diskusijas vienmēr tiek uztvērtas tādā mazliet sakāpinātā, sakarsētā formā. Un tas ir tāpēc, ka mēs visi gribam nosargāt to, kas šķiet dod mums pamatu zem kājām, dzīvību, jēgu, cerību. Skaidrs, ka mēs vēlamies šo lielo dārgumu saglabāt. Mēs negribam neko no tā pazaudēt. Un šādā ziņā es gribu sacīt, ka vismaz es un es domāju, mēs visi, kas šeit šo vēstījumu esam parakstījuši, mēs labi varam saprast šīs sajūtas un šīs bažas, jo es nezinu, vai jūs to nolasījāt no tā, ko mani kolēģi jums teica, bet īstenībā arī mēs visus šos gadus pavisam nopietni esam iekšēji jutušies, ka mums ir jāiestājas par to, kas veido kristīgās baznīcas pašu identitātes pamatu, kas veido mūs par to, kas mēs esam. Proti, mēs negribam piespiest baznīcu mainīties, iet līdzi pasaules garam, ienest šajā baznīcā kaut ko pilnīgi jaunu, svešu tās pamatiem. Šādā veidā kādreiz tiek interpretēts tas, ko mēs esam darījuši un sacījuši, bet es gribētu ļoti skaidri sacīt no savas puses, ka šādiem pārmetumiem ir visnotaļ maz pamat, jo mēs pilnīgi varam piekrist tam, ka baznīca nav vieta, kuras uzdevums ir vienkārši izdabāt sabiedrības kaut kādām noskaņām un vajadzībām un vienmēr darīt to, ko cilvēki no mums sagaida. Jautājums ir par uzticību tai mācībai, tam garam, ko mēs redzam Kristus dzīvē, kā tā ir aprakstīta evaņģēlijos, kā tā vēlāk ir aprakstīta un ietverta baznīcas mācībā. Tas, ko mēs gribam šeit sacīt un ko es gribētu no savas puses ļoti pasvītrot, ir, ka mēs esam pilnīgi pārliecināti, ka Kristus ir mūsu baznīcas stūrakmenis, ka tas ir pamats, tas ir izejas punkts, no kā viss ir sācies. Un, kā jūs zināt, šis vārds stūrakmenis, kefalē, cits starpā nozīmē, ka tas ir akmens, kurš satur kopā baznīcas vai kādas citas ēkas velves. Tad, kad mēs viņus ceļam, tad beigās viņus sakļaujas un tur augšējā punktā ir tas akmens, kurš notur visu smagumu, visu spriedzi, lai tā velve neiebruktu, bet lai tā turētos. Un līdzīgi arī Kristus ir ne tikai sākums, no kā baznīca ir sākusi veidoties, bet Kristus ir tas, kam pretī baznīca vienmēr veidojas un aug. Viņš ir tas mērķis. Mūsu mērķis ir iemiesot šajā pasaulē, šajā dzīvē, savā eksistencē, iemiesot Kristus klātbūtni, Kristus gāru, tos principus, ko viņš mums ir atklājis. Un kristiešiem tas vienmēr ir bijis ārkārtīgi svarīgi šo pamatu turēt ļoti lielā skaidrībā, tāpēc, ka mēs apzināmies un piedzīvojam, ka mūsos mītošie spēki bieži vien ir daudz varanāki par mūsu apzināto gribu, par mūsu spēju pašiem sevi mainīt. Un tāpēc kristieši vienmēr ir sacījuši, cik ļoti liela nozīme ir tajā, ka mēs atrodam pamatu, kas spēj mūs nest, kas spēj turēties pretī tai varai, kas bieži vien mums kā cilvēkiem liek rīkoties destruktīvi, vienam otru ienīst, vienam otru iznīcināt. Tieši tāpēc mums baznīca ir tik ļoti vajadzīga. Tieši tāpēc baznīcas pastāvēšana ir mūsuprāt dzīvības un nāves jautājums. Tas ir kaut kas tik svarīgs, ka tā vērts ir iestāties un par to cīnīties un par to rūpēties un domāt. Tāpēc es gribētu ļoti skaidri pateikt, kā jau norāda šīs diskusijas nosaukums, mūsu jautājums ir tieši par baznīcas identitātes saglabāšanu, par tās uzticību tam garam, ko Kristus mums ir nesis.
Un tieši šeit ir tā sarežģītā lieta, man nav daudz laika, bet es gribētu jums mazliet ieskicēt vienu ļoti svarīgu lietu. Šeit ļoti bieži nav runa par to, ka viens teoloģisks skatījums uz lietu būtu pareizāks vai viņam būtu vairāk tiesības būt nekā citam teoloģiskam skatījumam. Tas jautājums ir par garu, ar kādu mēs viens pret otru attiecamies, ar kādu mēs risinam jautājumus, kas ir mūsu starpā, un šis gars var būt ļoti atšķirīgs. Kaut arī vārdos mēs varam izpaust savu piederību Kristum, tas kā mēs savu dzīvi dzīvojam un kā mēs attiecības ar citiem veidojam. Bieži vien parādās mūsu augļos, parādās tajā, kādas tad ir tās attiecības un šo attiecību rezultāti, kurās mēs esam iesaistīti. Un tieši tāpēc teoloģijai ir ļoti svarīgi mācīties saprast, ka no vienas puses mums ir jābūt uzticīgiem šiem pamatiem, bet no otras puses, lai mēs būtu uzticīgi tam, ko Kristus mums ir mācījis un sacījis, ir nepieciešams pašiem labi to saprast, tajā dzīvot, tajā būt integrētiem un vienlaikus mācīties saprast, kas ir tā pasaule, kurā mēs šobrīd dzīvojam, nevis tāpēc, lai vienkārši pakļautos viņas interesēm, bet tāpēc, lai mēs saprastu, kā mēs spējam vai nespējam šodienas pasaulē runāt par tām pašām svarīgajām, baziskajām tēmām, kuras Kristus mums savā laikā ir atstājis, kā mēs varam turpināt nodot liecību par evaņģēliju šai pasaulē, kurā mēs šobrīd dzīvojam. Un es gribētu, lai jūs no manis atceraties vienu lietu, ka patiesas konservatīvisms prasa nemitīgi mainīties. Un to nav vienkārši tā pirmā brīdī saprast, bet tas iemesls ir tāds, ka mēs kā sabiedrība esam līdzīgi, kā es vienā intervijā to sacīju, tādam lielam kuģim, kas peld pasaules jūrā. Un šī peldēšana ir atkarīga no spēkiem, kas ir daudz lielāki par mūsu spējām viņus ietekmēt. Un tas, ko mēs bieži vien teoloģijā izdaram, ir, ka mēs satvēruši, piedzīvojuši kaut ko ļoti svarīgu, nozīmīgu, kā tādu lielu dārgumu mēs šo mantu, ja mēs iedomājamies, ka mēs esam pie kuģa borta, mēs šo mantu iemetam jūrā, un tad mēs atzīmējam tur to punktu šī kuģa malas, lai mēs zinātu, ka vienmēr mēs šajā vietā varam atgriezties. Ja mēs pie šīs atzīmes atnāksim, tad tur aiz tā borta vienmēr būs tā manta, mēs varēsim viņu izcelt, mēs atkal varēsim viņai piekļūt klāt. Un tā ir liela taisnība pie nosacījuma, ka kuģis stāv uz vietas. Taču, ja šis kuģis peld, tad jūs ļoti labi saprotat, ka īstenībā tā manta vairs neatrodās pretī tai atzīmē. Un tas nenozīmē, ka mums ir jāmeklē cita manta, bet tas nozīmē, ka bieži vien tās verbālās formulas, kurā mēs esam kaut ko ietvēruši, ir bijušas atbilstošas savam laikmetam. Un kādos citos apstākļos, kur cilvēki runā citā valodā, kur viņi domā mazliet citās kategorijās, lai mēs būtu tie paši. Mums ir nepieciešams uzdot nopietnus jautājumus un mācīties izteikt to, ko mēs sludinam, izteikt to, kam mēs ticam, tādā formātā un tādā veidā, ka cilvēki ir spējīgi to sadzirdēt, piedzīvot un saprast. Un es vēlreiz uzsvēršu, ka mācītājs Rubens, par ko mēs daudz šovakar runājām, bija viens no tādiem cilvēkiem un ir viens no tādiem cilvēkiem, kurš ir īpaši apveltīts ar šo talantu sadzirdēt to, kas cilvēkos notiek. Un mācīties viņus uzrunāt tajā veidā, kas viņiem ir saprotams un pieņemams. Diemžēl šo patieso konservatīvismu, šo patieso turēšanos pie svēto rakstu liecības, pie tā evaņģēlija, ko arī mūsu ticības tēvi savā laikā ir turējuši svētu un atklājuši, aizvien no jauna mēģinājuši formulēt, tā vietā, lai mēs turētos pie lietas būtības. Pastāv vienmēr risks, ka mēs pieķeramies šīm mūsu atzīmēm un mēs aizstājam šādu būtisku uzticību evaņģēlijam ar to, ka mēs esam uzticīgi kādam posmam vai kādam solim, kādam formulējumu kopumam, kurā mēs šobrīd atrodamies. Un šai sakarā es gribu ievadot mūsu tādas plašākas diskusijas, atgādināt vienu lietu, ka luteriskās teoloģijas īpašais ģēnijs, ja tā drīkst teikt, tas īpašais pieteikums ir tas, kas ir formulēts arī mūsu baznīcas satversmes preambulā. Un preambulā ir sacīts, ka mūsu ticības pamats ir svētie raksti un luteriskās ticības apliecības.
Un šīs luteriskās ticības apliecības, kas tātad ir 16. Gadsimta dokumenti, kuri apraksta un mēģina formulēt, cik vien precīzi tas ir iespējams, to evaņģēli izpratni, ko Luters un viņa līdzbiedri piedzīvoja un pārdzīvoja kā šo pestījošo, atbrīvojošo spēku, kas iesāka milzīgas pārmaiņas visā Eiropas vēsturē, kā jūs zināt. Šie luteriskie ticības apliecību teksti, ja mēs viņus rūpīgi lasam, viņi pasaka mums vienu ļoti svarīgu lietu. To jūs varat paši pārlasīt vienprātības grāmatā atšķirt konkordijas formulu, tās epitomi, kur šīs epitomas noslēgumā Mārtiņš Hemnits, viens no izcilākajiem tālaika teologiem, kas ir šī darba autors, cita starpā raksta tā, ka mūsu ticības apliecības ir izrietošas no svētajiem rakstiem un ir jāsaprot kā šo svēto rakstu skaidrojums. Bet visur tur un visos tajos gadījumos, kad atklātos un varētu tā būt, ka svētie raksti nonāk pretrunā šīm ticības apliecībām, bez šaubām mums ir jāpakļaujas svēto rakstu autoritātei nevis šiem tekstiem. Luteriskās teoloģijas ģēnijs ir bijis tas, ka mēs esam uzskatījuši, ka baznīcai ir jābūt balstītai uz šīm sākotnējām liecībām, kas ir mūsu rīcībā par Kristus dzīvi, par viņa mācību, par to, kas viņš bija, kas ir evaņģēlī teksts un bībeles teksts. Un mums ir jāmācās šos tekstus lasīt un jāuzdrošinās šos tekstus lasīt, nevis ar kādām gatavām formulām galvā, kur mēs iedomātos, ka šīs formulas mūs atvieglo no tā, ka mums ir jālasa šie teksti aizvien no jauna. Bet luterānim būt, tas nozīmē lasīt šos tekstus, lasīt to iespējami, godīgi, patiesi, dziļi un vienmēr lasīt ar tādu sajūtu, ka iespējams mēs kaut ko šajos tekstos vēl līdz galam nesaprotam un neesam līdz galam satvēruši. Tā starp citu bija Mārtiņa Lutera pieredze. No vienas puses viņš jau nepateica neko jaunu, taču viņš, lasot rakstus, bija nonācis pie kādas atziņas, kuru viņš ieraudzīja šajos tekstos, un šī atziņa viņam atvēra pilnīgi jaunu pasauli. Un ļāva viņam tos pašus vecos tekstus pēkšņi ieraudzīt pavisam citā gaismā un citā formātā. Tas, par ko mēs cīnamies, mīļie draugi, ir baznīca, kura ļauj lasīt Bībeli, baznīca, kura ļauj teoloģiski un akadēmiski korektā veidā uzdot jautājumus par to, kā mēs līdz šim šos tekstus esam sapratuši, un kas pieņem to, ka mēs esam spējīgi savā cilvēciskajā valodā dažkārt piedzīvot šo neparasto pārsteigumu, ka īstenībā daudzi mūsu pieņēmumi par to, kā mēs šos tekstus līdz šim esam sapratuši, iespējams, ir paliekam zem zināmas jautājumzīmes. Nevis tāpēc, ka mēs vienkārši ietu līdz laikmetam, ka mēs gribētu cilvēcīgā spēkā ieviest kaut ko jaunu, bet tāpēc, ka mēs šos tekstus rūpīgi lasam. Luteriskās teoloģijas pamats ir kā reize šī raksta bāze, šī mācīšanās saprast, ka pat arī mūsu ticības apliecības dokumenti, pat mūsu teoloģiskie formulējumi, kuriem mēs ticam un kuriem mēs esam gatavi parakstīties apakšā, paši par sevi saka, ka viņi ir atkarīgi no tā, ko mēs izlasam sākotnējos tekstos. Raksti ir tie, kas mūs savieno ar šo sākotnējo tradīciju spēka avotu. Un tas nozīmē, ka runa nav par to, ka mēs gribētu ieviest viena vai otra teoloģiskā virziena pārsvaru, ka mēs gribētu noniecināt cilvēkus, kas domā citādi, bet mēs vēlamies vienu baznīcu, kura patiešām ir uzticīga šiem diviem uzdevumiem. No vienas puses lasīt. Lasīt aizvien ar labākajām metodēm, kas ir mūsu rīcībā. Lasīt godīgi un kritiski. Kritiski nevis pret Bībeles tekstu, bet kritiski pret mūsu pieņēmumiem, kā mēs šos tekstus esam interpretējuši un turpinam interpretēt. Un tieši tāpēc luterāņi visā pasaulē ir bijuši vieni no pirmajiem, kuri ir mācījušies un mācējuši atsaukties tam otram uzdevumam. Un otrs uzdevums ir lasīt savu laikmetu kultūru, lasīt to, ko Dievs mums šobrīd saka caur cilvēkiem, kas ir mums līdzās, lai mēs šo sākotnējo evaņģīliju vēsti aizvien jaunā formātā varētu pasniegt, kā rezultātā mēs būtu uzticīgi tam sākotnējam pamatam, uz kura mēs stāvam. Mēs esam šeit sanākuši, es domāju, tieši tāpēc,
ka mēs vēlamies uzdot sev jautājumu. Kas ir vajadzīgs, lai baznīca būtu vieta, kurā šie luteriskie principi, šie evaņģeliskie principi būtu likti pamatā? Kas ir vajadzīgs, lai baznīca nepiedzīvotu to, ko mēs redzam kā pasaules gara iejaukšanos? Daudzi domā, ka tas, ka mēs runājam par to, ka ir nepieciešams pieturēties pie zināmiem demokrātijas principiem un tā tālāk, kur iedomājieties, bija ierakstīti mūsu baznīcas satversmē, kur bija ierakstīti kā principi jau pie mūsu baznīcas tapšanas. Viņi domā, mēs gribam ienest kaut ko jaunu, mēs ienesam pasaulīgo domāšanu baznīcā. Bet es aicinu jūs šovakar aizdomāties, ka varbūt situācija pilnīgi pretēja. Tā vietā, lai mēs fokusētos uz atsevišķiem ētiskiem jautājumiem, par kuriem mēs, piedodiet lūdzu, ļoti lielā dedzībā un pārspīlietībā šeit Latvijā cīnamies, ka tā vietā baznīcā ienāk pasauli šī vārda īstajā nozīmē. Un īstā nozīme, mīļie draugi, ir tieši šī plēsonīgā vēlēšanās citam citu saplosīt. Šī plēsonīgā vēlēšanās panāk to, ka mēs domājam vienā veidā un vienā formātā. Pasaules gars, mīļie draugi, saistās nevis ar kaut kādām abstraktām ētiskām normām. Pasaules gars ir veids, kā mēs dzīvojam. Šo garu atpazīt un šim garam pretoties mēs varam tikai tad, ja mēs paliekam uz Kristus evaņģēliju. Un mēs uzskatām, ka Kristus evaņģēlijs, ja mēs lasam jauno derību, ir viss cauri evaņģēlijs, kurš rāda baznīcu kā atvērtu, kā vietu, kurā mēs visi, grēcīgi cilvēki, būdami tādi, kādi mēs esam, varam mācīties kopīgi iet šo ceļu, kurā Kristus, nevis mēs paši, bet Kristus mūs maina, kur Kristus ir mūsu stūra akmens, gan pamats, gan mērķis, uz ko mēs augam. Mēs uzskatām, ka risks, kas baznīcai mūsdienās pastāv, pāri visam ir tas, ka palikdami vārdiski kristīga, tā ir nekristīga savā attieksmē. Un kristīgumu mēs atceraties varam visvairāk mācīties no paša Kristus sacītā, kur viņš, runādams ar saviem mācekļiem, Jāņa evaņģēlijā saka, ka galvenā pazīme, pēc kuras varēs viņa mācekļus atšķirt no visiem pārējiem, ir mīlestība viņu starpā. Proti tas nozīmē, ka mēs mācamies dzīvot nevis tādā sabiedrībā un tādā veidā, kā pasaule to dara, kur savējie savējos saprot, un tik līdz kāds pasaka kaut ko citu, tā viņš vairs nav savējais, es ar viņu nesveicinos, viņš ir Sātana sinagoga, viņš ir no ļaunā gāra, viņš ir bezdievs un ateists, kurš vienkārši grib visu sašķelt. Bet es saprotu, ka mēs esam cilvēki, kuri Dievu priekšā esam absolūti vienādi. Un jā, mūsu starpā ir atšķirīgi viedokļi, mēs varam par to runāt. Mēs katrs varam censties, un tas ir jādara, mēs cenšamies savu ticību realizēt maksimāli, labākajā iespējamā veidā, kā mēs to spējam un kā mēs to gribam. Bet tai pašā laikā mēs atceramies, ka baznīcas pamatpazīme ir tas, ka mēs spējam viens otru mīlēt. Un tas ir iemesls, kādēļ vismaz es šo vēstījumu parakstīju. Ja man būtu jāinterpretē, ko nozīmē baznīcas nozagšana un kas ir tas, kas nozog, es jums atbildēšu. Piedodiet, es atbildēšu tajā retorikā, ar ko es dzirdu attiecībā pret mums nemitīgi. Šo baznīcu nozog velns. Šo baznīcu nozog tas, ka mēs savā starpā vairs nespējam viens otru dzirdēt. Šo baznīcu nozog tieši tas spēks, kā dēļ Kristus atdeva savu dzīvību, lai sagrautu viņa darbus. Jo tas ir velns, kurš staigā apkārt kā rūkdams lauva un grib kādu aprīt. Tas ir šis plēsonīgais nāvi dodošais gars, kurš nemitīgi liek nevis koncentrēties uz to, ko Dievs mums ir devis, bet uz to, ko mēs varam atņemt vai pārdarīt viens otram. Baznīcas identitāte. Mēs nedrīkstam pazaudēt, pieķeroties vienkārši skaistiem vārdiem. Vārdi ir vajadzīgi, bet kad es saku skaisti vārdi, es ar to domāju, ka šiem vārdiem jābūt sektiem ar patiesi, dziļu, iekšēji izjustu mīlestības un savstarpējas cieņas attieksmi. Un tāpēc tas risks ir, ka mēs formāli esam ļoti pareizi, bet, diemžēl, savā attieksmē mēs neesam kristieši. Un tas skarbi skan. Es nesaku, ka tas tā ir. Es saku, ka tas ir risks, no kā mums vajadzētu izvairīties. Un savukārt mūsu lielā iespēja ir kļūt par tādu vietu un tādu baznīcu, kādu Kristus to gribēja veidot. Kā vismaz es to lasu no evaņģēlija tekstiem.
Un tā ir vieta, kurā mēs vēlreiz atkārtoši mācāmies tikt pāri mūsu robežām. Mēs mācāmies viens otru dzirdēt, mēs mācāmies viens otru respektēt, kur mēs mācāmies viens ar otru būt kopā par spīti tām atšķirībām, kas mūsos ir. Un tāpēc es jūs ļoti, ļoti aicinu neļauties tai sajūtai, ko varbūt tas plēsonīgais gars mūsos kādreiz mēģina iedvest. Un mēs jau paši neesam imūni pret to, tā ir mūsu visu problēma. Proti neļauties šai sajūtai, ka te ir kāds vai kādi, kas vienkārši grib graut baznīcas pamats. Tas stāsts ir pavisam par kaut ko citu. Tas ir stāsts par sarunu, kuras rezultātā mēs labāk saprotam, kā mēs varam būt uzticīgi tam pamatam, tam evaņģēlijam, uz kura mēs balstamies un stāvam. Nu, tik daudz no manas puses. Mēs esam klausījušies viedokļus, argumentus, izklāstu pietiekami ilgu laiku. Es domāju, ka pienācis brīdis nelielai pauzei. Sacīsim 5-7 minūtes. Mēs varam uztaisīt bio pauzi, izkustēties, piecelties, aiziet, atnākt, apsēsties un turpināt jau vēlāk ar diskusiju. Droši vien neko par sevi nesatīšu, man sauc Aidis Tomsons, un es esmu arī uzrunāts šodien šo diskusiju tālāko nākošās minūtes vadīt. Uzreiz saku, atklāti saku, es jūs lielu daļu no jums nepazīstu, piedodiet, tāpēc arī rēķinos ar to, ka es ne visu zinu, kam un ko varētu pajautāt. No šī viedokļa tāpēc skatoties, mēs spriedām, ka iespējams kādiem no jums Visticamāk šiem trim runātājiem, kurus jūs šeit Luter mācītājs dzirdējāt, ir iespējams kaut ko, ko jūs gribētu pajautāt, bet nu ne visi varētu arī celties kājās un tāpēc uzdot savu jautājumu. Es domāju, kā to vislabāk varētu izdarīt. Šeit ir lapas, un es pieļauju, ka varbūt, ka var palaist arī apkārtās kaut kādā veidā pa zāli, vai te ir rakstāmie kādi, un jau, ja jums nav, tur var saņemt, es īsti nezinu, kā to varētu izdarīt, bet es te atstāšu tādas, nē, nu, palaidiet apkārt, ne jau tikai sev vienai. un tad jūs varat vienkārši, ja tie jautājumi kādi ir, tad atsūtiet uz priekšu, mēs kaut kur diskusijas laikā pa vidam arī tad tos jautājumiem atradīsim kādu brīdi laiku. Ņemot vārā, kad es pieļauju, ka vajag sākumā arī tāds zināms ieskriešanās jautājums, es esmu lūdzis mācītājiem šeit priekšā mikrofonu, sākšu droši vien es ar pirmajiem saviem jautājumiem, man jau patīk jautāt, jūs ziniet, tāds mums darbs. Un tad tālāk savukārt es ļoti ceru, ka jūs varētu arī iekustēties, vienkārši celiet rokas tiem, kam ir, kas sakāms vai kas grib komentēt vai kaut ko piebilst, jā, pēc tam, jā. Un tad arī ķeramies klāt. Es sākšu to pamat jautājumu, kas droši vien, es domāju, arī šobrīd visiem ir uz mēles. Tas ir jautājums, ko jūs īsti gribat panākt? Es uzreiz piebildīšu. Ņemot vairāk, es īsti nezinu jūs sastāvu, cik esat pār, cik esat pret par to visu, kas notiek šobrīd baznīcā. Es zināmā mērā mēģināšu skatīties, lai šīs nu, viedokļa daudzveidība arī šeit pastāv. Un tas jautājums, protams, ir kādam no jums trijiem. Ko jūs īsti gribat izdarīt, ja panākt? Baznīca taču kā tāda pastāv. Jūs šeit savus viedokļus varat paust. Kur ir problēma? Ko jūs īsti gribat? Paldies! Ļoti labs jautājums. Baznīca pastāv neapšaubāmi. Arī arhibīskaps savā atbildē, vienām no atbildēm sacīja, ka mācītāji taču varot paust savus viedokļus. Baznīcas vadība taču nevienu represējusi nesot. Jā. Tā ir taisnība, arhibīskaps pats tiešā veidā pret nevienu nav vērsies, bet kā mēs to redzējām un kā es arī mēģināju par to sacīt un stāstīt, tas, kāda notikuma attīstība ir bijusi aizvadītajos gados, mūs uztrauc un gadījums ar Juri Rubeni mums likās ļoti simptomātisks tai tendencei, kas pēdējos gados ir vērojama mūsu luteriskajā baznīcā,
ka neiecietība un nespēja paciest dažādi domājošus mācītājus atšķirīgu viedokļu paudējus kļūst aizvien izteiktāk. Un, godīgi sakot, mana izjūta, ko es arī līdzdalīju saviem kolēģiem jau kādu laiku atpakaļ, visu to minēto konventu kontekstā, es viņam sacīju tā. Neatkarīgi no tā, vai mācītāja Jura Rubena izslēgs oficiāli ar mācītāju konferences lēmumu, vai mācītājs Juris Rubens aizies pats šī spiediena rezultātā. Neatkarīgi no tā, tie cilvēki, kur šos procesus ir virzījuši, un virzījuši visnotaļ mērtiecīgi un apzināti, tie jutīsies, ka ja viņi ir dabūjuši pie malas Jura Rubeni, kurš var vēl stāties viņiem pretī? Šīs ir ļoti personīgas bažas. Ka jūs tā kā varētu atlaist no darba. Neapšaubām, ka mēs varētu būt tie cilvēki, kas ir nākamie rindā, lai sāktu vērtēt mūsu viedokļus, mūsu spriedumus un izdarīt tādu pašu spiedienu arī uz mums. Un piedošanu, manis minētie komentāri no Facebooka liecina, ka tas tā notiek, un kas ir vēl trakāk, mēs jau pat neesam pauduši līdz šim teoloģiski kādus īpaši atšķirīgus viedokļus. Mēs esam runājuši vienkārši par procesiem, un šo procesu izgaismošanas dēļ jau tiekam saukti par šķeltniekiem, sātana sinagogu un velna līdzstrādniekiem un tā tālāk. Nu, labi, tās ir bažas, un tas, ko mēs gribam šeit, mēs gribam skaļi runāt par šiem mūsuprāt ne labajiem procesiem, kā arī mans kolēģis Indulis sacīja, mēs jūtam, ka tas nav Kristus gars, kas lēnām pamazām ienāk mūsu baznīcā, tas ir tas plēsonīgais gars. Un vēl konkrētāk es varu pasacīt, ka manuprāt tas ir tas gars, ko sauc par ekskluzīvismu, proti vēlēšanās novilkt nemitīgi robežas, jo saprotiet, ja ielaiž ekskluzīvisma garu kādā organizācijā, tad tam jau tas jau nevar apstāties. Viņš jau grib novilkt robežu šeit, kādi paliek ārpusē. Tad ir kādi citi. Un viedokļi jau nekad nebūs identiski. Tiklīdz kā pamainīsies kādam viedokļi, atkal vēlreiz tiek novilkt robeža, un tas ekskluzīvisms padara to, ka cilvēki tiek vienkārši atsijāti, un tā kopiena paliek aizvien mazāka, un beigās, kas tad paliek pāri no tās baznīcas? Tad jūs cerat, ka pēc šīs konferences viņi nobīsies? Nē, mēs ceram, ka šī konference, ka šī diskusija mums ļaus par to runāt, tieši par šīm atšķirībām, par to, ka mums ir jāmācās vienam ar otru sadzīvot, un mums bija kāda, pirms kāda neilga laika, diskusija ar kādu mūsu amatbrāli, kurš nosacīt pārstāvu otru pusi, un viņš teica, zini, galvenais ir jautājums, kā mums atšķirīgiem cilvēkiem šajā baznīcā sadzīvot. Es klausījos, un es teicu, tieši tā ir problēma, ka tu vēl uzdod šādu jautājumu, kā mēs atšķirīgi cilvēki varam šajā baznīcā sadzīvot, bet citiem pat nav šāda jautājuma. Viņiem vienkārši ir sajūta, ka atšķirīgiem cilvēkiem šeit nav vieta. Un tā, mūsuprāt, ir lielākā problēma. Un mēs gribam, lai mēs būtu sadzirdēti šajā ziņā. Linārds. Es gribu papildināt ar to, ka tas, ko mēs varam sagaidīt un gribēt, ir saistīts ar kaut ko it kā ļoti mazu, bet bez šī mazā nevar sekot nekas liels vēlāk. Jo tas ir saistīts ar šīs problēmas apzināšanos. Jo neko nevar mainīt, neko nevar dziedināt, neko nevar padarīt labāk, jo mēs vispirms līdz galam neapzināmies to problēmu, to bedri, kurā mēs esam. Jo tikai tas, kas ir apzināts, tikai tas, kas ir pacēlies ne tikai dažu mācītāju apziņā, bet visas baznīcas apziņā, tikai tas, kas ir, teiksim, metaforā runājot uzlikts uz altāra, nodots Dievam, apzināts, ka te nu ir tā mūsu kopējā problemātika, tikai tad tajā var ienākt kāda dziedināšana. Un šobrīd mēs esam pašā sākumā pie šīs problēmas apzināšanās.
Vai kāds no jums, tas droši vien tāds man jautājums, es labprāt pieiet klāt, vai kāds no jums ir pietiekoši drosmīgs tagad šajā brīdī, gan vai jāsaka sacīt, ka viņš īsti nepiekrīt, sakot, ka šeit ir problēma šobrīd, ka baznīcā nevar sadzīvot pašlaik nu, šādi dažādi viedokļi vai uzskati. Ir kāds gatavs drosmīgi iebilst šim apgalvojumam? Nē, ir. Es pieiešu klāt gan tāpēc neļaunojieties, jo man tas mikrofons ir viens, bet es, ja es izlaidīšu no rokām, tad es viņu atpakaļ nedabūšos. Nekas man nebūs tā ērti, ka jūs turēsiet. Es paņemšu pat, ja drīkst. Es centīšos nepaturēt tik ilgi. Respektīvi, es dzirdēju te par mūsu baznīcas tradīciju, bet mūsu baznīcā ir viena tradīcija, ko es kā jauna kristieta piedzīvoju pirms vairāk kā 30 gadiem. Un tās ir mācītāja negatīvas attiecības. Tajā laikā bija atdzimšana atjaunošanās un bija tie mācītāji, kuri bija paklausīgi varai. Un es tiku toreiz kā kuldīgs draudzes sekretāri ieraut tajā visā virpulī. Un es redzēju to visu līmeni, kādu tas var sasniegt. Protams, mēs te spriedām ar draudzeni, ka labāk tos komentārus nelasīt. Lūk, mācītāja attiecības ir mūsu vienkāršo draudzes locekļu sāpes daudz gadu garumā, ne tikai šinī brīdī, jo es domāju, ka šī diskusija, kultūra un visas pārējās lietas, un galvenais, protams, šī mīlestība savā starpā. Mums tas ir ļoti sāpīgi, un es domāju, ka tas ir pēdējais laiks to mainīt, jo viedokļi var ļoti būt dažādi, Un es nedomāju, ka kāda cilvēka sarakstīta grāmata tiek kotējās tiepat kā Bībeli. Ja? Mēs varam diskutēt ar Rubenu, mēs varam viņam iebilst, mēs varam no viņa mācīties, mēs varam darīt daudz ko. Bet mums ir jānoņem šis baiļu sloks nost no baznīcas. Baiļu. Jo par to visiem ir jārunā. Un, jo, piedodiet lūdzu mācītāju mīļie. Ja mēs domājam, ka jūs tikai esat baznīca, tā ir liela kļūda. Un plus vēl, luterisms ienāca kā politiska kustība šajā zemē. Kāds kungs, tādi bauri. Un nevajadzētu būt draudzēs, ka tas mācītājs ir tas kungs un tie pārējie tie bauri, kas ir epigoņi. Un lūk, vajadzētu katram cilvēkam domāt par savu garīgo izaugsmi, meklēt, mācīties, un atbrīvoties no šī kontrolas gara, un ja to darīs tā, tad arī varēs kaut par kaut ko vienoties. Un nekad baznīca neies vienotā līnijā, tā tikai partija mūs dzina vienā līnijā, un daži arī gāzem automāti tikai tajā līnijā. Respektīvi, kā cilvēki būs atšķirīgi. Viņi būs tādi, viņi paliks, būs tādi, kas negribēs mācīties, bet mācītājiem ir jāgrib mācīties. Jā, tas jums ir viss iespējas paust savu. Tajā pašā laikā jūs, tas, ko es lasu arī arkibīskapa sacītajā, bet jautājums par baznīcas mācības tīrību, vai kā tur bija rakstīts, tas taču ir aktuāls jautājums, ne? Baznīca taču cenšas saglabāt zinām savu mācības vienotību, vai ne tā? Es varētu atbildēt, ka pavisam noteikti tas ir jautājums, un es domāju, ka mūsu galvenais... Punkts, ko mēs gribējām parādīt, arī atstāstot notikumus ar mācītāju Rubeni, ir stāsts par to, ka viņš ieguldīja savā laikā ļoti daudz laika un ir ieguldījis daudz laika, lai skaidrotu savas pozīcijas. Un, diemžēl, man vēl ar vienu ir tāda sajūta, ka tad, kad es izlasu, piemēram, tos teoloģiskos argumentus, uz kuru bāzes tika izteikti šie visnotaļ iznīcinošie spriedumi, kas nav visas baznīcas spriedumi, bet kuriem varētu pievienoties, es domāju, diezgan daudz mācītāju. Man gribas sacīt, ka viņu teoloģiskā kvalitāte nebija īpaši augsta. Un līdz ar to tas vēl ar vienu ir jautājums, vai mēs patiešām diskutējam par teoloģiskiem jautājumiem, jeb mēs izmantojam teoloģiskos jautājumus, lai patiesībā viens otru kaut kādā veidā apkarot un atstumt. Un es domāju, ka tā atkal ir šī smalkā robeža, kas prasa lielu garīgu gudrību un, zinām, garīgu pieredzi, lai tu saprastu, teiksim tā, kad farizējs atnāk pie Jēzus un uzdod jautājumu, vai tas ir
tāpēc, ka viņš grib kaut ko uzzināt, saprast un eventuāli mainīt savas domas, jeb kā evaņģīlos tas ir sacīts, šis jautājums tiek uzdots, lai pieķertu kādā vārdā un atrastu kādu iemeslu to otru iznīcināt. Un ja tu gribēsi atrast iemeslu iznīcināt, tu vienmēr varēsi paskatīties, ir sevišķi uz aktīva teologa darbiem, kurš, teiksim, tiešām mēģina šos tiltus mest, no tāda leņķa, ka zināmā leņķī uz to paskatoties, tas viss sāk likties ļoti aizdomīgi. Un tad jau atliek tikai attīstīt šo domu līdz galam un novest viņu līdz konsekvencēm. Savukārt pilnīgi cita pieeja un cits gars ir, ka tu mācies savu brāli vispirms saprast, tu mēģini visu pirms visiem iespējamiem līdzekļiem mēģināt kaut kā apjēgt, ka tas ir cilvēks, kurš mēģina tuvoties Kristum tieši tāpat kā tu, kurš ir grēcīgs un kļūdains un tomēr iet savu ceļu. Un tikai tad, ja nu ir visi iespējamie instrumenti izsmelti un brālis ir atklāts, sacīs, jā, es patiešām nedomāju, ka Kristus mums ir svarīgs, es patiešām nedomāju, ka Bībele ir kaut kāda nozīmīga teksta un tā tālāk, un man ir pilnīgi cita filozofija, tad ir skaidrs, ka šis cilvēks pats sevi savā ziņā ir nostādījis ārpus kristīgās kopības. Tāpēc es sacītu, ka baznīcē ir jāveido teoloģiskā vienprātība pozitīvā veidā, proti runājot, apliecinot lietas un ļaujot cilvēkiem pašiem attīstīties un augt. Tātad jautājums atkal par garu. Nu proti, jūs gribat, lai tā telpa ir plašāka un sakāt, ka viņi grib, lai tā telpa ir šaurāka, tā? Ja labs jautājums par to plašumu, to atkal var ļoti dažādi saprast. Un iedomāties, ka mūsu mērķis ir plašums plašuma dēļ. Bet jautājums jau nav par to, ka baznīcai vajadzētu pieņemt jebkurus uzskatus un darīt jebko, kas kādam cilvēkam ienāk prātā. Bet, piemēram, ja jūs rūpīgi lasat mācītāju Jura Rubeņa darbus, jūs varat redzēt, ka, protams, viņš meklē tiltus ar kādām citām, varbūt, filozofijām un pasaules uzskatiem un pat reliģijām, kas, es domāju, mūsdienu pasaulē ir neizbēgams, nenovēršams process. Un ja vien mēs neuzskatām, ka mūsu vienīgā iespēja ir visu šo pasauli padarīt pilnīgi identiski vienādi domājošus, bet ka mums ir jābūt šajā dialogā ar citiem cilvēkiem, ka tā ir tā realitāte, tad lasot šos mācītāju Jura Rubeņa darbus, es nekādi nevaru viņus ieraudzīt savādāk, kā vienu mēģinājumu interpretēt to pašu pamatu, uz kuru mēs stāvam, mēģināt viņu saprast, mēģināt uz viņa veidot savu izpratni un savu dzīvi. Piemēram, tai pašā grāmatā viņa un viņš, mēs atrodam ļoti augstus vārdus attiecībā par to, gan par to, cik svarīgi ir laulība, monogāma laulība, gan par to, cik ļoti izcilu vietu cilvēka izprašanā, saprašanā un kā mēs teologi sacītu, pestīšanā ieņem svētie raksti un tā tālāk. Bet mēs varam šos fragmentus neredzēt un pieķerties kādām ārējām citām pazīmēm, un tad mēs, kā jau sacīju, vienkārši viens otru gribam atstumt. Plašums ir tas, ka mēs stāvam uz pamata, un uz šī pamata mēs ceļam dažādas celtnes. Un ja es esmu uzcēlis kādu celtni, tas nenozīmē, ka visiem ir jāceļ tāpat. Tātad atkal plašums nevis plašuma pēc, bet plašums tajā, ka mums ir avots, uz kura mēs balstamies, no kura mēs atvasinam lietas, un es domāju, šādu plašumu es noteikti gribētu redzēt, jo neviena cilvēciska interpretācija par svētiem rakstiem, tai skaitā luteriskās ticības apliecības, kā viņas pašas mums to saka, neizsmeļ šo svēto rakstu saturu. Un tieši tāpēc neaizstāja pašu Bībeli, ne tikai tā formas pēc, nu, kā lai būtu smuki piemeklēt citātus no Bībeles, bet mēs jau zinām, kas tur ir rakstīts, jo mēs esam izlasījuši mūsu dogmatiskos dokumentus, mēs zinām, kas tur ir rakstīts, mēs tikai piemeklēsim citātus. Nē, Bībele ir jālas, tas tāpatās kā, piemēram, 2000 gadu garumā teologi skaidro kādu Kristus līdzību, un es esmu par plašumu tādā nozīmē, ka šai līdzībai eventuāli ir dažādi skaidrojumi un dažādi pielietojumi. Un nav tikai viens vienīgais veids, kā šo Bībeles tekstu mēs drīkstam saprast vai lietot. Un lūk, šāda veida plašumu mēs noteikti gribētu. Nu labi, jūs redzat šo lietu šādi. Tā grupa savukārt redz to lietu citādi. Un ko darīt? Un šajā reizē drīzāk es tiešām gribu jautāt nevis šiem trim mācītājiem, bet jums, ko tad darīt? Jums ir versija, ko tad darīt? Jā, Jānis Ūdrs, Lutera draudzes loceklis. Es domāju, šeit ir
runa par redzēšanu un gribēšanu redzēt. Un es atzīšos, es ilgu laiku nevarēju saprast jaunās derības epizodi, kur Jēzum pieved neredzīgu ubagu, un Jēzus prasa, ko tu gribi, lai es tev dodu. Nu, man likās, nu, taču ir pilnīgi skaidrs, ka neredzīgajam vajag dot acu gaismu, bet dzīvē mēs bieži redzam, ka cilvēki nemaz negrib redzēt. Un šis gadījums arī to, es domāju, ļoti labi rāda šī, kā mācītājs Kaspars teica, tumsonības, kā bija tas formulējums, bija ļoti labs, es pierakstīju. Un es gribu par Juru Rubenu teikt, ka Jurim Rubenim es bieži es domāju, vai tas ir tāda dieva dota dāvana, acīm redzot, un arī misijas apziņa, kas viņam būtībā ierādījusi ir pat ļoti vēsturisku lomu Latvijas liktenī, daudz plašāk vēl kā baznīca. Proti Tautas fronts otrajā kongresā atkal bija, kad tika pieņemta Tautas fronts programma, cilvēki aizgāja ambīcijās, bija šis redzēšanas trūkums, nevēlēšanās redzēt, un tika nobalsots par pilnīgi kaut kādu idiotisku formulējumu, kas nozīmēja Tautas fronts šķelšanos. Un tagad, zinot, kā notika attīstījās tālāk, ja nebūtu bijusi Tautas fronte, tad varēja nākt daudz radikālāku spēku skatuves, un Latvijas liktenis varēja būt ļoti asiņains. Un tad tribīnai kāp Juris Rubenis un novērš šķelšanos. Un kā es Jura Rubeņa soli tagad speru, noliekot šo mācītāju amatu, es ceru, ka tikai uz laiku, ka Juris atgriezīsies, ka viņš ir ļoti tālredzīgs. Bet šobrīd, es domāju, viņš novērs baznīcas šķelšanos. Bet tā labā vēsts ir tā, ka šajā vakarā, lai šī diskusija kā beigsies, es domāju, ka viņa beigsies ļoti labi, ļoti gaiši, jo šeit ir mūsu draudz plaši pārstāvēt. Un es 20 gados es iepazinu savus draudzes locekļus, un es varu teikt, ka šī Rubeņa aiziešana mūs ļoti saliedē. Un man liels prieks, ka trīs mācītāji mūsu visi ir ļoti vienoti šajā nu, Rubeņa turpinātajā tradīcijā. Katrs ar savu rokrakstu, ar savu personību, bet ļoti vienoti. Un es gribu, lai mūsu mācītāji zin, nu, es atļaušos teikt savu pārliecību, bet arī savus vērojumus runājot šajās nu, satraucošajās dienās ar draudzes locekļiem. Es gribu teikt, ka mūsu draudze ir ļoti vienota atbalstā tieši šai mūsu mācītāju pozīcijai šim Rīgas Lutera draudzes izvēlētajam ceļam, kas ir ceļš. Es teiktu, ja krusts sastāv no divām taisnēm, horizontālās un vertikālās, šī horizontālā taisne ir ļoti vajadzīga, tā ir tāda tradicionāla uztvere, varbūt Bībeles ļoti tieša lasīšana un daudz cilvēku pie tā pieturās. Bet pasaule ir ļoti sarežģīta, kā jau mūsu mācītāji teica, un tā prasa attīstību. Bet tajā visā sacītajā sanāca liels paradoks, ka pateicoties Jura Rubeņa aiziešanai, baznīca nesašķēlās, savukārt jūsu draudze kļuva ļoti vienota. Un nu ir tagad nesašķēlta baznīca, jā, es sāku šeit un pēc tam iešu tur, ar vienotu draudzi, bet baznīca jau vienalga tādām dažādiem viedokļiem. Tā, ādaši draudze, man ir jāuzdod kāds drusku savādāks jautājums. Mēs gandrīz jau kanonizējam Rubeni, bet kur viņš pats ir? Mēs tik daudz par viņu runājam, kāpēc viņš nav šeit. Tas ir viens jautājums, otrs, es gribētu uzdot jautājumu, ne retorisku, vienkārši jautājumu. Vai ir uzaicināt kādi no tiem mācītājiem, kur neparakstīja šos te? Ne no tiem 13 mācītājiem, 15. Es tikai pirms viņa atbildi. Ja. Manas teoloģiskās zināšanas nav tādas, lai es varētu diskutēt kaut nedaudz ar mācītājiem, bet nu, es tomēr gribētu dzirdēt arī pretējo pusi. Bet kādas ir jums sajūtas par to, kas notiek, ja var ir personiski subjektīvi sajūtas? Oh, es drīkstu aiziet tur pie zīmējumā stāfeli. Tikai nepārāk garī, ja lūgtu varētu.
Apmēram šāds zīmējums bija kaut kādos 70. Gadu žurnālā Špiļki. Tas ir teātra plakāts. Teātra izrāde ir Hamlets. Es domāju, ka jūs saprotat, par ko te iet runa. Jā, nu, pieņemsim, ka šis ir Hamlets, viņš, viens, vienīgais. Un tie, kas ir, viņš ir tas, kurš spēja iet pret straumi un šķelt visus un darīt savādākus. Jautājums, kā mēs ko nosaucam, vai ne? Hamlet var nosaukt par pasaules literatūras klasiku, un var Hamlet nosaukt arī par sēriju vai Slepkovu. Traviata mums var būt ģeniāls operas galvenā varona, un viņa var būt arī vienkārši sentimentāla prostitūte. Nu, tas kā, nu, kurš izvēlās. Es nenoliedzu Rubiņa nopelnus, bet nu, mēģināsim viņus nekanonizēt šobrīd. Es pats esmu iegājis kristietībā tieši ar Rubiņa grāmatu. Bet, nu, jā. Varat atbildēt par Rubiņa klātesamību un citu cilvēku uzaicināšanu? Droši vien, ka Rubiņa klātesamību var komentēt tikai pats Rubens, kurš nav klātesošs. Ja? Tā ir viņa, tas ir viņa izvēlēts veids, kā viņš ir izvēlējies šajā situācijā rīkoties. Mēs nevaram to nekādi komentēt. Viņš nav, mums neatskaitās, mēs neko savā starpā nesarunājam. Un patiesībā mēs jau šeit neesam un nerīkojamies viņa vārdā. Mēs rīkojamies savā vārdā, jo mūs uztrauc tie procesi, kādos viņš ir ticis bijis iesaistīts un kādus lēmumus viņš šo procesu rezultātā ir pieņēmis. Tas mūs satrauc. Un mēs rīkojamies šeit sevis dēļ un savas bažas izsakām. Un ne tikai mēs šeit trīs, kuri esam viņa bijušie kolēģi, bet ar mums kopā vēl 11 mācītāji un evaņģēlisti. Kas attiecās uz citiem šo aicinājumu neparakstījušiem mācītājiem, jā, es šeit auditorijā dažus pamanīju, neviens personīgi aicināts netika, jūs visi zināt, šis bija absolūti publisks, atklāts aicinājums uz publisku diskusiju. Mēs neaicinājām personīgi uz šo pasākumu pilnīgi nevienu, izņemot Aidu Tomsonu. Viņš ir vienīgais personīgi uzaicinātais cilvēks šajā publiskajā diskusijā. Visi pārējie šeit ir tikai par tik, par cik jums, draugi, interesē, vai liekas nozīmīgi tas, kas mūsu baznīcā notiek. Vairāk es neko nevaru komentēt. Kas attiecās uz Rubeņa kanonizēšanu, es nezinu, kurš to dara. Mēs esam pamanījuši viņa talantu, mēs esam pamanījuši viņa spējas, mēs tās novērtējam. Mums ir ļoti žēl, ka šādam cilvēkam vairs nav vietas mūsu baznīcā. Tas arī viss. Es paņem. Būs nākošais zīmējums, es saprotu. Jā. Varbūt, tā kā mēs neiesākām, varbūt, ka mēs varētu vienkārši pirms turpināt mazliet lūku Dievu, ja jūs varat piecelties kājās. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Romāns Kurtnieks, Valmieras iecirkņu prāvests, tiešām personīgi ielūgumu nesaņēma,
amata brāļiem ir pilnīga taisnība. Nejauši esmu kļuvis arī par mūsu baznīcas teoloģijas komisijas vadītāju, bet jūs jau ziniet, ka teoloģijas komisijas gan vadītāji, gan sastāv apstiprina kapitulus, tad, ja tas darbs nebūs apmierinošs, tikpat ātri, cik ievēlē, tikpat ātri arī atcels un nebaidieties, redzot mani, kā tas viss. Es tā domāju, ka teoloģijas uzdevums, kā sacīja mūsu rektors Viljams Veinriks, ir būt kā karietei, kas šo vienkāršo evaņģēliju vēstu aiznes līdz cilvēkiem. Tādēļ mēs šo vienkāršo lietu varējām dzirdēt visu uzrunās, un es domāju, ka katrs mēs esam šeit ar vienu mērķi. Šis ir Jēzus. Es tā viņu ieraugu. Es ieraugu visu tajā krustā. Man liekas, esot Valmierā, pavisam neilgu laiku jocīgi, ka amata brāļi saka, ka viņi ir vajāti, lai arī es zinu, ka es esmu ienācis ļoti vēlu baznīcā kā mācītājs, un šī mācītāja konference, diskusija vai telpa man liekas droša, un es nebaidos savā baznīcā paust savu viedokli. Un tad, kad es dzirdēju, ka kāds no jums sacīja, ka jūs tā kā esat apspiesti, es labprāt gribētu būt apspiesti šādā draudzes namā, un droši vien, ka tāda pati ir arī baznīca, es domāju, silta. Vēl šo svētdienu -6 grādi bija Limbažu altāra telpā, un es domāju, ka lielākā daļa baznīcas ir tādas. Un man ļoti žēl, ka šādas publiskas diskusijas ir tik sarežģītas, kad šajā lūkšanā, ar kuru mēs tikko, es saku, nevis iesākām, bet turpinājām, šī daļa mūsu dienišķo maizi doda mums šodien. Tā ietver gan maizi, ko Jēzus saka pats par sevi, es esmu dzīvības maize, tā ietver arī Dievu vārdu, kad Jēzus saka, ka cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no katra vārda, kas izriet no Dieva mutes. Un, protams, dienišķā maize ir dienišķā maize, iespēja nomaksāt rēķinus, ēst maizi un arī likt kaut ko uz maizes atkarībā no tā, ko mēs gaveņu laikā uz tās liekam. Cits atsacījies no desas, cits arī no siera, cits ne no kā. Bet šī dienišķā maize, tad, kad gaiss izsalcis, viņa ir ļoti vienkārša. Es runāju tiešām par izsalkumu. Un ja teoloģija ir pārvērtusies un arī mācītāja diskusijas ir pārvērtušās par sastāva lasīšanu, kur ar tik daudziem ē un citām sastāvām, sastāvā esošajām vielām var sajaukt cilvēku galvas, tas ir jocīgi, ka šī vienkāršā vēsts par Jēzu ir aizgājusi tik tālu, ka kādi neierodās, kādi ierodās, ka vispār mēs runājam par mīlestības trūkumu. Manuprāt, visi, kas mēs esam šeit ieradušies, mēs esam apliecinājuši, ka mums ir svarīga mīlestība savā starpā. Un tas, ko es gribētu tikai piezīmēt klāt, ir katra mūsu ceļa. Un, lai palabo man vecāki amata brāļi, manuprāt, tas bija svētais Augustīns, kas tādajādi aptuveni formulēja katra mūsu ceļu pie Jēzus. Un jo tālāk mēs esam no centra, jo tālāk mēs esam viens no otra. Un jo tuvāk mēs esam šai vienkāršai vēstī, jo tuvāk mēs esam viens otram. Lai kā turpināsies šī diskusija, es domāju, ka Jēzus mūs mīl, un tie nav tikai tukši vārdi. Un ka mēs varētu viņu turpināt tādā gaisotnē vai šeit, šitajās siltajās telpās. Un varbūt ka dažkārt ir pa daudz labi, un ka mēs to nenovērtējam līdz galam. Dažkārt tad, kad tu esi paēdis, tu nenovērtē, cik svarīgi, ka tu lūdz mūsu Tēvs debesīs lūkšanu un nonāc līdz šai vietai mūsu dienišķo maize dodi mums šodien, ka mums paliek svarīgākā tikai maize un nomaksātie rēķini. Kad Dieva vārds tiek atstāts novārtā, kad svētais vakarēdiens tiek izlaists. Es gribētu, kad baznīcas būtu pilnas katru reizi, kad svētdienās un
citās svētku dienās Jēzus aicina pie sava galda. Tā kā šodien, ka visi atnāk viņa dēļ. Nevis, lai aizstāvētu vai kaut kā pretotos mācītājiem. Man absolūti nekas nav pret. Pat tiem, kas parakstījās. Es tikai neparakstījos tai vēstī. Un es piekrītu, ka tā bija varbūt vienkārši tikai emocionāla. Bet tā tālākā diskusija, un es ticu, ka tāda būs. Un tad, kad es biju klātesošs kā kapitula loceklis Lūžņās pie Jūra Rubiņa, man likās, ka tas ir sākums mierīgai diskusijai. Nevis beigas un katastrofa, un tādiem skaļiem vārdiem par nozakto baznīcu, man īstenībā sāp sirds. Ja jums tās bažas ir saprotams, ko šie mācītāji pauž? Ja godīgi, nē. Nav. Paskatieties uz mani. Man vajadzētu visvairāk bažīties šajā telpā. Bet es nebažos. Un kā sacīja viens cilvēks, viņš sacīja, labāk es esmu muļķis, ticu Dievam un tinos. Un man liekas, tik vienkāršai ir jābūt šai vēstī. Un ja teoloģija pārvēršās par kaut ko sarežģītu, ka es vairs nesaprotu, tad velti mēs šeit visi esam pulcējušies. Jums ir iespēja komentēt, ja gribat, kamēr es eju pie nākošām runātājiem. Teiksiet kaut ko? Nē, nu, es varu tikai... Paldies, Roman, tas bija ļoti jauki, ko tu sacīji. Es tik domāju, vai tevi kāds kādreiz ir nosaucis par meli? Par stulbu? Kāds ir teicis, ka tu esi velna līdzstrādnieks? Kāds ir teicis, ka tu piederi Sātana sinagogai? Tā ir patiesība. Ja, ka tā es esmu nosaukts. Un sajūtas ir tādas labas. Labāk es esmu muļķis, ticu Dievam un tinos. Lieliski. Paldies tev. Es esmu absolūti to galpa priekšā. Es iešu neļaunojieties, es redzu jūsu rokas, bet es skatos arī zināmā secībā. Jā, paldies par lieliskām atkāpēm, bet man šķiet, ka mēs novirzījāmies no tā virsuzdevuma, jo man liekas, ka šī vakara tās diskusijas nosaukums bija kaut kas par izaicinājumiem un mērķiem. Un, respektīvi, mani šovakar nomokt kā viens jautājums, ko šajā situācijā darīt. Nu, konkrēti man darīt, nu, mūsu baznīcā vai mūsu draudzē. Es arī piedaru Rīgas Lutera draudzē, un man sanāks tāda replika uz iepriekš minētajiem runātājiem. Es personīgi jūtos diezgan abētināta par šo Jūra Rubiņa aiziešanas faktu un šokēta, ļoti, ļoti lielā mērā šokēta. Mani tas manī neveicina nekādu vienotību, ne ar ko. Un, jā, es piekrītu iepriekšējai runātāji, kur teica, ka draudze nav tikai mācītāji, un, bet ir arī draudze locekļi, un tie visi tie cilvēki, kas nāk un apmeklē dievkalpojumus. Un arī ir tīpaši Linārda pārskatā, es varējām redzēt, ka, protams, ka draudzes mācītāji savā veidā ir izpauduši tā kā, savu viedokli un savas ar uzsnējušas diskusijas, kas nav veicinājušas kaut kādus tālākus rezultātus. Es arī aptvēru šī vakara laikā, ka es tiešām piedaru pie mūsu baznīcas tādas tā kā, mazākuma daļas, un es redzu kaut kādas problēmas tajā. Es viņas labprāt gribētu risināt, bet es īsti neredzu kā, tāpēc, ka man liekas, bišķiņi tāds kā strupceļš šobrīd, jo, ja mans draudz mācītāji, kā to Linārs ilustrē, ir jau darījuši, nu, tā kā tādā veidā, kā viņi to var ar savām, tā kā pilnvarām un savām amata iespējām, jautājums paliek, ko, tā kā šobrīdējā situācijā, ka tas nav nekādus rezultātus devis, es varu kā draudz mācītāji, draudzes locekles darīt. Jums nav nekādas pašai atbildes? Man nav atbildes, nē. Man ir, man tas ir tas jautājums, nu, pēc šīs atbildes šovakar šeit nāc. Vai varbūt, bet varbūt var vienkārši palikt tajā mazākumā kā līdz šim un dzīvot tālāk? Nu, manuprāt, situācija rāda, ka tā kā nevar, tāpēc, ka tas mazākums jau tā kā netiek uzklausīts. Nu, nekas jau nemainās. Jūs jau tikāt uzklausīt, tikko redz, visi dzirdēja.
Jā, tāpēc es ļoti ceru, ka varbūt jūs man varētu atbildēt šo jautājumu. Tev vēl man daži jautājumi. Jā, tas jautājums pilnīgi noteikti sūtiet šeit uz priekšu. Kaut kādu brīdi mēs atradīsim to mirkli, kad mēs varēsim uzdot. Es tur būšu drīzāk parādā vispirms. Labdien, es esmu šīs draudzes arī locekle. Es tā kā nu pat meiteni runāju arī nāku pēc atbildes. Un es zinu, ka neviens man viņu nesniegs, ka man viņu pašai ir jāmeklē. Un pirmkārt te pieminēja, ka labāk ir ticēt Dievam, nu, palikt muļķim. Tad tas uztraukums, kas man ir, es gribētu teikt tā, ka var ticēt Dievam arī gudrus cilvēks, nepalikt muļķis. Un paldies jums! Un es personīgi šeit esmu ieradusies, un es gribu iestāties par to, lai man būtu iespēja turpināt kļūt gudrai, ko esmu daudzu gadu gaitā šeit saņēmusi, jo noteikti es kā cilvēks esmu tālāk attīstījusies, un manas attiecības ar Dievu ir kļuvušas daudz personiskākas pēc visām tām zināšanām, kuras es esmu šeit baznīcā guvusi šajā draudzē. Un man ir uztraukums par to, ka kaut kādu, nu, teiksim, darbības rezultātā varētu man būt liekta šī iespēja, ka varētu būt gudri cilvēki, kas redz ļoti tālu, kuri ir ļoti attīstīti, gaiši un kuri spēj dot šīs zināšanas, ka viņu darbs varētu tikt ierobežots. Un tā skaitā man ir trīs bērni, un man uztrauc arī viņu iespējas, lai man būtu bērniem šāda draudze, uz kuru atnākt un kur viņi spēj saņemt ļoti koncentrēti zināšanas, grāmatas iznākt. Un es milzīgu pateicību parādā Jurim Rubenim un arī visiem šeit esošiem mācītājiem un draudzes locekļiem. Un es gribētu arī piebilst, ka šīs brīnišķīgais draudzes nams, cik es zinu, arī ir pateicoties tam, ka šeit ir ļoti aktīva draudze, un šeit ir ļoti aktīva draudze un liela, tāpēc, ka šeit ir milzīga vilkme cilvēkiem uzzināt to gaismu, ko mēs šeit dabojam. Tāpēc es cīnos par to, lai es varētu gudri ticēt Dievam. Paldies. Bet ir ļoti grūti atbildēt uz jautājumu, sakot, nu, nebaidieties, ka jums kāds neļaus gudri ticēt, ja viss saka, bet neviens jau jums neliedz gudri ticēt. Bet jūs sakāt, jums tomēr ir bail. Kā lai atbild uz tādu jautājumu? Labdien! Esmu Ainārs Rendors, es esmu ķempļa draudzes mācītājs, esmu arī mūsu baznīcas ekumēnisko attiecību sekretārs un arī teoloģijas komisijas loceklis. Es šeit esmu piecēlies iedrošināts ar vārdiem, kas ir aicināti, ka mēs esam šeit aicināti atklāti runāt, ka lai šeit nenotītu, kā angļi saka, beat around the bush, ka ir kāda temats, pa ko mēs nekādīgi nerunājam, un ļoti gudri runājam riņķi, un tā arī šo sāpi neizrunājuši aizējam. Paldies Toņikā un draudzes mācītājiem par iezīmēto vēsturi, bet te es gribētu piebilst to, ka vajadzēja pamanīt ļoti chronoloģiski, kad šī visa nemieras Latvijas kristiešu sabiedrībā sākās. Varbūt bija arī mācītājs jau saredzēja kādus momentus, kas nav saskaņā ar luteriskajām ticības apliecībām Jura Rubeņa jau pirmajās grāmatās, kā ievads kristīgajā meditācijā, tālāk krīzes iespējas, bet nu kronas visam bija viņa grāmata, viņš un viņa. Šeit runāja par gudrību, un es gribētu nolasīt citātu no Sālamana pamācība 9. Nodaļas, kur ir teikts, kad gudrības sākums ir tā kunga bijāšana, un izprast, kas svēts, tā ir atzīšana. Gudrības sākums, kunga bijāšana, izprast, kas svēts, tā ir atzīšana. Es gribētu uzdot jautājumu Lutera draudzes mācītājiem. To jautājumus, kuru Juris Rubenis mācītāja konferencē, tā arī izvairījās no atbildes. Kā cilvēks, kurš ir mācītājs,
var savā grāmatā izvirzīt tēzi, ka Jēzum Kristum bija sieva. Kā mācītājs, kurš ir mācītājs, var šo pašu nodaļu, Jēzus seksualitāte, ilustrēt ar attēliem, kur pie krustā sistā ir klāt plika sievieta piezīmēta. Skaisti, tev ņem vēl arī plikas krūtis ir. Fantastiski, fantastiski. Nu, redziet, mīļie cilvēki, jūsu meklēšana pēc gudrības ir novedusi pie tā, ka jums nav Dieva bijāšana. Es dzīvoju Siguldā, man ir kaimiņa katolieta, viņa man jautāja, dedzīga katolieta, viņa man jautāja, kas jums luterāņu baznīcā notiek. Es viņai parādīju šo attēlu, ko es teicāt skaisti. Viņa aizsedza, viņa šādā veidā aizsedza, lai vispār neredzētu, viņa uz to nevar skatīties. Jo, kad tu mēģināsi Dievu lūt, kad mēģināsi nākt pie svētā vakarēdiena, vēlns tev to iemetīs acīs. Man ļoti interesē, ko Lutera draudz mācītāji tad var atbildēt, kuri šo visu, atvainojas par izteicienu, ļembastu sacēlu. Paldies! Jā, tātad visu pirms attiecībā par šīm diskusijām es gribētu tikai atgādināt, ka anatēmas vārdi, kurus bija iecerēts izteikt zaļajā ceturtdienā, kad viņi esot īpaši iedarbīgi, tika vērsti pret jūsu pieminēto daudzus gadus jau seno grāmatu ievads kristīgajā meditācijā. Jo šis konvents tika sasaukts tik lielā steigā, ka viņa galvenais referents tā arī sacīja, ka viņam nav bijis laika iedziļināties jaunajā Ilbiņa grāmatā, un tāpēc viņš ir izvilcis no savu plauktu šos vecos argumentus, kur esot pietiekami, lai Rubeni pasludinātu par herētisku. Kas attiecās uz šo grāmatu, es gribētu vēlreiz jūs konfrontēt ar mūsu arhibīskapu Jāņu Vanagu sacīto, ka šo grāmatu vajag lasīt tā, kā viņi ir domāti lasīt. Tā nav sprediķu grāmata, tā nav dogmatikas grāmata, tā nav grāmata, kas tiek sludināta no kancels, bet tā ir grāmata, kas apraksta šos garīgos ceļus, meklējumus, interpretācijas veidus, kādos mūsdienu cilvēks īstenībā meklē atbildes uz saviem eksistenciāliem jautājumiem. Un tas ir resursa darbs, kurš brīžiem mūs izaicina, kurš brīžiem tiešām sakustina mūs, bet no otras puses, kas sniedz mums arī ļoti daudz pozitīvas labas lietas. Mācītājs Juris Rubens šajā grāmatā nesaka apgalvojuma formātā, ka Jēzum būtu bijusi sieva, bet viņš izsaka to kā hipotēzi, un man kā teologam godīgumu labad ir jāatzīst, ka patiešām visos īstenībā arī senākajos gadsimtos, bet, no, protams, ir īpaši mūsdienu pētniecībā, šie jautājumi ir tikuši apskatīti un ir cilvēki, kas ļoti nopietni par šo jautājumu domā. Kāpēc? Tāpēc, ka jautājums, kurš mums visus īstenībā daudzajādā ziņā uztrauc un saista, un kas ir šīs grāmatas centrālā tēma, proti seksualitāte, neapšaubām ir saistīts arī ar to, ko tad mēs par to sakam kontekstā ar Kristus pašu personu. Un, diemžēl, kādreiz mēs kristieši izdarām lielu kļūdu tajā ziņā, ka mēs par šiem jautājumiem uzdrošināmies runāt tikai aplinkus ceļā vai neuzdrošināmies runāt vispār. Kas attiecās uz šiem mākslas darbiem, tad mākslas darbi tur tiešām ir iekļauti kā ilustratīvs materiāls. Lielākajā daļā gadījumu tie ir kā savu veidu provokācija un vienlaikus kā savu veidu simboli. Un es jūs vienkārši varu personīgi aicināt iedziļināties tajā simbolikā, kas šajos mākslas darbos ir ietverta, un iespējams, ka tad arī šī izaicinošā sajūta būs stipri vien mazāka. Bet vēlreiz atkārtošu, tā nav ne dogmatikas, ne sprediķu grāmata, bet tā ir grāmata, kura runā par cilvēku attiecībām, cita starpā par seksualitāti un cita starpā apskata šo varbūt mazliet kutelīgo jautājumu un tomēr jautājumu par to, kā tad mēs redzam iemiesotā Dieva dzīvē šos jautājumus risinātus. Tik daudz pagaidām. Es domāju, jā, es iešu, es redzu jūs rokas, es domāju, ka šī ir viena laba ilustrācija tām, kurā mēs redzam, nu lūk, viens skatījums un otrs, un tas jautājums ir, vai ir iespējams mums, vai jums tagad drīzāk jāsaka, visiem būt vienā baznīcā vai nē, jo tas jautājums lielā mērā ir par to, vai es tad kļūdos šobrīd ir.
Ne? Nē, es iešu uz papriekšu turien, tāpēc, ka šī roka bija jau kādu laiku rindā. Es atkal centīšos runāt ātri, jo es biju tehnoloģija cilvēks un domas pierakstīju telefonā. Ja ilgi runāšu, ekrāns paliks tumšs. Mani sauc Ieva Brante, pilsoniski aktīvā juriste. Un mana ģimene, pēc idejas, mana ģimene ir divās draudzēs. Sveiki, Talsi! Jo mēs nevarējām izšķirties, kur tad mēs īsti esam, un tad vīrs reģistrējās šeit, un es paliku Talsos. Un abas šīs divas pilsētas un abas draudzes mums ir sirds mīļas, un tāpēc to, kas notiek šeit pie mums, es, godīgi sakot, es uztveru ļoti personīgi. Klausoties šo, un tas man šķiet, manuprāt, ir loģiski, klausoties šo, es neskapēc atcerējos, kādu laiku atpakaļ, varbūt atcerties mūkasāls aplī bija prismam. Un kārtējo reizi skanēja avārijas signāls, ka visiem bija jāatstāt telpam. Mēs ar vīru un sunīti padusē, pat aizno atstājām tos ratus. Nu, mēs joņojam prom ātri, nu mazums, nu visa, mēs atceramies to nelaimi, kas ir pieredzēta, un tā ir traģēdija. Un ejot gar plauktu, kaut kādi mēsli tur bija pārdošanā, stāvēja kungs ar kundzi. Un es raustu to kundzi un saku, klau, bija signāls, mums taču ir jāiet projām. Un tas vīrs tā, mums ir jānopērk. Nu tad lūk, ko es mēģinu ar šo stāstu pateikt, ka bieži vien mēs tik šauri, tik ierasti, skatāmies uz lietām, pieliekot paši sevis izdomāto pievienoto vērtību šai lietai, ka šī lieta kļūst mums tik primāri svarīga, ka aizmirstam par svarīgāko. Tas ir viens, paga, man palika ekrāns tumšs. Oh, forša piezīme. Es neatceros tā kundze, kas teica, ka gudri, mēs gribam būt gudri ticot. Super, mīlu šo kundzi šodien vairāk kā parasti. Un vēl viena teiz, ko bija pierakstējusi. Redzi, draugi, nevar pamodināt cilvēku, kurš izliekas guļam. Mēs varam gribēt ļoti, bet tas ir gandrīz, ja pavisam neiespējam. Vēl ir jāatcerās, ka svecītēm nekad nav patikušas lampiņas. Ko es ar to gribēju teikt? Vārds reformāti man šķiet mūsu burvīgiem trim mācītājiem. Ja arī viņi tādi ir, man šķiet, kad forši, ka viņi tādi ir. Kāpēc? A, kas mēs tādi esam? No kuriens ir mūsu ticība cēlusies? Pateicoties reformātoram. Un visbeidzot, pēdējais, ko es gribēju teikt, ka jā, es esmu retā viešņa, bet... Jā, es ļoti personīgi uztveru to, kas notiek pie mums, un manuprāt, šī sauiņa, kas mums šeit ir, pēc idejas ir visas mūsu sabiedrības noskaņojums, ja tā godīgi. Kāpēc? Pateikšu, kāpēc. Mēs bieži vien tradīcijas pārprotam un izmaiņas uztveram tik slimīgi, ka esam gatavi ieslēgties savās kastēs un nedod Dievs, kāds atvērs manas kastes vāku un ielaidīs tur svaigo gaisu. Un tomēr jūs neatbildējāt, ko darīt? Es domāju, ka tas jautājums nav visiem, bet katram mums pašam atsevišķi un jāsaprot, ka tā gaisa, ka gaisa trūkums organismā var aprēbināt uz nelābu pusi. Es tomēr staigāšu, jā, droši ar to jautājumu, ko darīt, jo tas jau man šķiet droši vien ir šī brīža aktuālais jautājums. Jā, Irīnas kundze. Es te jums kā vislielākā dod man. Es nemāku tā runāt. Vislielākā grēcniece, visilgāk meklējusi Dievu, visilgāk meklējusi saskarsmi mīlestībā ar Jēzu
un ļoti, ļoti švaki man tas ir sanācis. Lūdzu, Aidi, es tev atdošu. Tu lasi, kas tev lasāms. Man, es paturēšu. Es paturēšu. Dieva, nu vai, kur ir brīvība? Nav. Es esmu satversma. Man ir tā nelaime būt ar Aidi Tomsonu vienā draudzē. Un mēs tā viens otru apceļam, lūdzu piedodiet. Ja? Es gribu nopietni runāt. Un gribu pateikt pāris vārdos tikai lielu, lielu paldies šiem mācītājiem. Jūs esat bijuši Kaspars Simanovičs kungs, jeb mācītājs, un Paiča kungs mācītājs ir bijis pie mums ar sprediķiem un atnesuši. Mums ir ļoti labs sludinātājs, Rosners. Saīsinies. Es tūlīt pateikšu galveno. Jūs atnesāt svaigu gaisu ticībā. Un tas ir brīnišķīgi, jo tikai un tikai katrs mēs personīgi varam iemīlēt Jēzu, katrs personīgi tikai varam iemīlēt Dievu, un mums ir jāsaprot, ka Dievs nav tikai Bībelē, ka Dievs nav tikai svētajos rakstos, viņš ir šodien tai pašā Bībelē, bet kopā ar mums, un mums viņu ir jādabūt tuvāk, un tuvāk, un tuvāk, un viss tas, kas ir aizliegts, un ka man aizliedz ticēt tā, kā es gribu, tad tas man neder iti nemaz, un es nevienu soli netieku tuvāk. Tad, bet es jums pateikšu, kā es lūdzu Dievu. Es eju pa drēliņu takam, kur suņi staigā, vai tur gandrīz atskaņas bija. Un es tad, kad man sirsniņa sāp tā, ka es pilnīgi nepareizi lūdzu Dievu. Es kliedzu. Es saucu, Dievs, tu esi vai neesi? Tu esi vai neesi, dzirdi mani, man sāp, es vairāk nevaru, es esmu veca, lūdzu noņem no manis to slogu un es apstājos. Es saku, Jēzu, ja tu esi, tad tu tagad man šajā brīdī noņemsi to slogu. Un ko es, vai šitā drīkst Dievu lūgt? Nu taču... Es nezinu, mani sadedzināt kopā ar Rubena grāmatu uz tā sārta. Kur te tā roka bija? Nē, es šī bija sanāk. Ui! Labvakar, mani sauc Ines, es arī esmu šīs draudzes locekle un paties lepojos ar to. Klausoties mācītāji, kas izteicās pēdējais, nepiefiksēt, diemžēl, jūsu vārdu, man radās tāds tā kā daļēji pretjautājums, vai jums nav seksualitāte un vai jūs to noliedzat. Un tas man daļēji arī lika domāt par to, ka... Es atceros vēl no Padomju Savienības gadiem, ka seksa mums nav. Un tas man liekas ļoti sekls un ļoti, nu, ļoti pat neapdomīgs aicinājums un izteikums no jums, kā no mācītāja puses. Runājot par diskusiju, jo Aivis noteikti arī jautās, kas tad ir tas varbūt uz priekšu, man pašai, kā Lutera draudzes padomas loceklē, ir liela cerība, ka šis būs... virziens un tāds izkustinājums uz priekšu, varbūt jaunai kaut kādai kustībai, jaunai elpai, un nevis atejot no baznīcas, kā tas varbūt šeit dažbrīd ieskanas, bet pilnīgi pretēji kopā ar Jēzu un kopā mums visiem, un kāpēc arī man, es varbūt pateikšu, ir svarīga šī draudze, tieši tā, kā arī minēja iepriekš, man draudzes māsa,
šo izcili inteliģento un izglītoto cilvēku sprediķu dēļ, es nemainītu ne pret vienu, visticamāk, nu, es nevaru apgalvot 100%, bet visticamāk, es nemainītu šo draudzi ne pret vienu, tikai mūsu izcilo mācītāju dēļ. Un es ceru, un arī runājot vēl par pēdējo, arī pazīstot Juri, kurš ir ļoti daudz, arī manā, tāpat kā es domāju, daudz mūsu dzīvēs palīdzējis, nekad es neesmu dzirdējusi ne nosodījumu, ne aicinājumu pret Jēzu, Jēzus uzskatiem, svētuma nozākāšanu vai kaut ko tādu, kas pirmīt ieskanējās. Tās ir absolūti nepatiesas runas, un es ceru, ka šī diskusija vienkārši ies uz priekšu tādā veidā, kā tai arī būtu jāiet. Paldies! Man kā savukārt tādam diskusijas vadītājam vienmēr ir šķits svarīgi, nu ne nostāties, bet būt tajā, kurš ir mazākumā. Ja jūs sakāt, ka jūs jūties šeit mazākumā vispār, kopumā, baznīcas struktūrā, tad šajā telpā, es domāju, šie mācītāji pilnīgi noteikti atvarētu sacīt, ka viņi varētu šeit justies kā mazākumā. Bet tā tas ir. Tāpēc, ja drīkst, es tomēr pienākšu pie jums klāt un jautātu to jautājumu, bet vai jūs redzat no jūsu skatu punkta, ko tad darīt? Jo jūs jau jūtat to gaisot, vai to noskaņojumu, kāds šeit ir vai ne? Jā. Nu, pirmkārt, atbilda kundzē, man ir laulības riņķis, man ir sieva un bērni, tā ka šajā ziņā man problēma nav. Otrais, kuras varbūt saredzētu šeit risinājumu, būtu vienkārši nolaist tvaiku visiem un aprunāties. Varbūt es ļoti ceru, ka šīs dienas sapulce to arī sekmēs. Un varbūt tiešām varbūt arī sekot manām paraugam, jūs redziet, kur ir problēma, varbūt arī tas šodien to arī pasakiet. Netēlosim muļķi. Nerunāsim kaut kādus tekstus, kurus gribētu dzirdēt draudzes mācītāji vai gribētu dzirdēt citi. Runāsim, kā ir, mīļie cilvēki. Ja mēs nebūsim patiesībā, mēs nebūsim Kristum tuvāk. Mēs tā arī paliksim savos puspatiesībās, savās bailēs, savās pareizajās frāzēs, skatīšanās, vai esmu pareizi esmu izteicies, vai kāds man nesit pa nagiem. Paldies. Ja drīkst, tomēr vēl vienu papildus jautājumu. Vai tiem mūsu dažādajiem, pat tajā plašajā skatā, pat pieņemsim ar ideju, es zinu, ka tāpēc, ka man skandi ir aiz muguras, tāpēc tā problēma. Pat domājot par to ideju, pat ja mēs ticām, ka Jēzum ir sieva, mums ir vieta vienā baznīcā vai nav? Mīļie cilvēki, varbūt es tā, kā ekumeniskais sekretārs biju Porvo tikšanās, Bergenā, un tur man tieši jautāja par cilvēki no Skandināvijas baznīcām, kas notiek mūsu baznīcām. Un tā pieminēja, ka mūsu baznīcā ir plurālisms, ir dažādi spārni, ir konzervatīvais spārns, liberālais spārns, netiek apspiest. Taiskā piemēra minēja, ka viens no liberālā spārna mācītājiem ir pat izdevis grāmatu, kurā ir tā arī tā apskata tēze to, vai Jēzum bija vai nebija sieva. Nu, un tā klātesošie no liberālajām Skandināvijas baznīcām, tieši, kur bija Zviedrijas pārstāvis, bija profesors Jaunderībnieks, viņi bija sašutumā, kā kaut ko tādu var rakstīt. Tas nav zinātnisks diskurs, tas ir vienkārši skandāls, lai celtu grāmatas tirāžu. Mīļie, jums ir iestāstīts, ka viss, kas šāda veida izaicinoša runa, ir akadēmisks diskurs. Mīļie, tā nav. Es gribētu, lai mazliet es redzu jūs rokas. Jums ir jautājumi sanākuši. Varbūt vēl tam dažas minūtes tagad tiem jautājumiem, kas ir rakstiskajā formātā. Turpināsim. Jā, man te ir divi jautājumi. Pirmais jautājums, mazliet vēsturisks un tāds saistīts ar baznīcas atvērsumu, proti, kas ir sinodāla episkopālais līdzsvars, kuru es jau savā priekšlasījumā pieminēju. Sinodāla episkopālā iekārta
ir tas baznīcas vadības un pārvaldes modelis, kas tika izveidots mūsu luteriskajā baznīcā, izveidojoties 1922. Gadā, un tad satversme tika pieņemta vēl 6 gadus vēlāk. Un šis līdzsvars paredzēja, ka baznīcā vara un teikšana ir izlīdzsvarota starp garīdzniekiem un draudžu locekļiem. Proti, ka bīskapa vara ir ierobežota, attiecās lielākoties uz mācītājiem, uz baznīcas mācības jautājumiem. Bīskaps, arhibīskaps ir tāds kā mācītāja mācītājs. Savukārt, baznīcas pārvaldes modelī darbojās tam laikam ļoti progresīvais veids, kā vispār tad demokrātiskajās valstīs tas 20. Gadsimta sākumā pēc Pirmā pasaules kara izveidojās, ka proti sinode ir visu draudžu pārstāvniecība, katrs draudzes viens cilvēks, kuri ievēl baznīcas izpildvaru, virsvaldi, savukārt, un arī ievēl bīskapu. Tātad bīskapu ievēl šīte sinode. Savukārt, piemēram, prāvestu ievēl iecirkņa sinode, iecirkņa draudžu pārstāvji, bet savukārt mācītāji ievēl draudze, draudzes, pati draudze, ievēl mācītāji, draudzes padomi, piemēram, tā teiksim. Un šāds līdzsvars, kurā ir izlīdzsvarota lēmē var un izpildvara un garīgais, garīzniecība un draudžu locekļi, šāds līdzsvars de jure pastāvēja līdz pat 2007. Gadam, kad tika pieņemta jauna satversme, kurā šajā ziņā ir kādas izmaiņas, jo šajā šī brīža satversmē mana tēze ir, ka līdzsvars ir izjaukts tāpēc, ka sinodei, kas joprojām ir visu draudžu pārstāvniecība, vairs nav tiesības ievēlēt virsvaldi, bet virsvaldi izveido kapituls. Savukārt kapitulu veido prāvesti, kurus no diviem kandidātiem, ko katrs iecirknis izvirz, ieceļ arhibīskaps, bīskaps, teiksim tā. Līdz ar to baznīcā vairs lēmēja vara neievēl izpildvaru, bet izpildvaru veido cilvēki, kurus pēdējā konsekvencē ir iecēls bīskaps. Un šis te moments, vai ne mans aprakstītais, ir tas, kas man šķiet izjaut šo sinodālo episkopālo līdzsvaru un visu šo sinodālo episkopālo iekārtu, kāda bija mūsu baznīcā pie tās sākuma veidošanās. Otrs jautājums ir, vai Juris Rubenis saņēma atbildu savu jautājumu, vai Lelba turpina līdzinējo baznīcas tradīciju? Nē, Juris Rubenis šādu atbildi uz šo jautājumu nesaņēma, jo vēstulē, kuru Rīgas prāvas tiecirkņu konventu vārdā nosūtīja Jurim Rubenim Krists Kauniņš iecirkņu prāvests. Tagad man nav tieši citāts prātā, bet tur tika sacīts, ka šāda tradīcija mūsu baznīcā nav nekas normatīvas, tā nepastāv, un ka ir tikai svētie raksti. Šādas tradīcijas nav, un tāpēc šis jautājums nav vispār leģitīms, nav vispār jēgpilns un tādā veidā. Tāpēc šo jautājumu kaut kādā ziņā mēs joprojām uzturam gaisā, vai ne, vai kā tad ir šo te līdzinējo teoloģisko tradīciju. Paldies. Jā, man ir vēl viens jautājums. Ko es kā Lelba draudzes loceklis varu darīt, lai stiprinātu baznīcas konservatīvās vērtības un izvairītos, jeb mazinātu sektantisko teoloģiju, kas pēdējos gados ir attīstījusies? Nu, es domāju, ka no vienas puses es šo jautājumu tā kā dubulti lasu, bet es sacītu, ka tas, ko mēs katrs varam darīt, vienalga, kādas vērtības mēs pārstāvam un ko mēs vēlamies ienest, es domāju, mēs darītu pareizi, ja mēs dotu liecību katrs ar to, kas mēs esam. Un tas jau tādā ziņā ir ļoti normāls process. Ja mēs gribam aizstāvēt kādas vērtības, tad mēs viņās dzīvojam, mēs par viņām runājam, mēs viņās esam, un attiecīgi mēs ļaujam citiem cilvēkiem tajā ieklausīties un eventuāli varbūt domāt līdzīgi un veidot mūsu baznīcas gaisotni
līdzīgi. Tāpēc es sacītu, ka tas galvenais instruments, kā mēs varam darboties katrs, ir, ka mēs ejam šo Kristus māceklības ceļu, un caur šo ceļa iešanu mēs kļūstam par labu liecību citiem cilvēkiem. Un es patiešām gribētu domāt, ka ja mēs katrs varētu tā uzdrošināties šīs savas domas aizvien skaidrāk un vienlaikus mīlestībā paust, es domāju, mēs visi būtu tikai un vienīgi ieguvēji. Tā problēma, protams, parasti ir tajā, ka mums patīk regulēt citu cilvēku ticību, citu cilvēku rīcību, daudz vairāk nekā skatīties uz sevi. Un tur ir tas brīdis, kad mūsu daudzkārt jau pieminētais naidīgums un plēsonīgums diemžēl var izpausties, jo tanī brīdī, kad es regulēju cita cilvēka dzīvi, to ir vismaz vārdos vieglāk darīt nekā patiešām panākt kādu transformāciju un pārmaiņu pašam pie sevis. Mm-hmm. Paldies! Es apzināti ļāvu mazliet tām emocijām, jā, tā kā noplakt ar to domu, un nu ir jautājums, es tiešām gribu, ja jūs varētu tagad celt roku tie, kuras varētu mēģināt man atbildēt uz šo jautājumu, es viņu nelikšos mierā, man vēl pusstundu, ko darīt? Pie jums abām pat riekš šeit un pēc tam tur. Sveiki, mani sauc Gunta. Es juridiski tā skatās esmu citas luterāņu draudzes locekli, bet jau vairākus gadus sirdī es varētu teikt, ka esmu luteru draudzes locekli. Un tu visu laiku saki, kāpēc Aidis saukšu uz to, jo mēs esam žurnālisti pazīstamies sen arī. Un tu vairākus reizes saki, kāpēc ir tāds mazākums šeit. Un kāpēc ir mazākums, un kā žurnās arī pazīst ļoti daudz luterāņu mācītājus dažādās draudzēs, Un lūk, kādu ziņu man atsūtīja šodien kāds mācītājs no kāda cits luterāņu draudzes. Ja es parādītos šovakar te, vai ja es būtu parakstījis to 14 mācītāju vēstuli, tad man pēc tam dzīves vairs nebūtu. Saprotiet, jautājums jau nav šodien vairs par Lutera draudzi. Jautājums nav par Juri Rubeni vai vispār vai to, vai Jēzum bija sieva vai nebija. Jautājums ir par Lutera baznīcu kopumā, par luterāņu baznīcu kopumā. Vai citas, vai cilvēkiem. Tu redzi, šeit visi kārtībā, šeit visi brīvi runā, izsakās, diskutē ar mācītājiem, bet vai citās luterāņu draudzēs ir šī pati iespēja diskutēt, runāt un brīvi izteikt viedokli, vai to var mācītāji saviem vietējiem prāvestiem pateikt, ko viņi domā vai nē. Un tas ir tas, ja mēs varētu kaut vai mazu soli spērt uz to, lai beidzot luterāņu baznīcā kopumā sāks diskusiju un saruna, tad tas patiesībā Rubeņā šis notikums būtu lielisks katalizators, lai beidzot mēs būtu viena atvērta baznīca, kurai nav bail uzdot jautājumus vai kur mācītājam vienam nav bail atnākt uz šejieni. Tas ir... Tātad diskusijas un sarunas, jā. Es atvainojos... Piedošana, es esmu viens no tiem mācītājiem, kas parakstīja šo vēstuli. Nā, par tiem 15, jā? 14. Viens no tiem 15, un vai es jūtos droši? Jā un nē. Kopš es parakstīju šo vēstuli, man ir bijuši zvani gan no prāvesta, gan no amatbrāļiem, man ir bijuši tiešas sarunas. Kur man aptuveni šādā tekstā ir teikts, ka vai tu vispār saproti, ko tu esi izdarījis. Tu jau esi tāds vienkārši parasts lauka mācītājs, es esmu kurzemē, trīs draudzēs kalpoju. Nu, atsaki, atcel savu parakstu, dzīvo mierīgi, priekš kam tev to vajag? Vai tas man liek justies droši, ka es piekrītu tam, kad centrā ir Kristus, bet ceļš pie Kristus, ir dažāds. Tas, ko darīja Juris Rubens, pavēr cilvēkam šo plašāko ceļu pie Kristus. Es cienu viņu darbus. Jura Rubeņa darbi man palīdz pašam saprast sevi, savu sievu, sievietes, Dievu. Tas man palīdz komunicēt ar cilvēkiem, kuri varbūt nav baznīcā, kuri varbūt nedomā tajos termiņos, kā es domāju. Tāpēc es liku savu parakstu, jo es esmu piedzīvojis un uzskatu, ka mūsu baznīcā nav šī brīvība, kad es varētu brīvi paust savu viedokli,
jo kaut kādā mērā tas uz mani atspēlēsies. Tāpēc es esmu šeit, tāpēc es liku parakstu, tāpēc es saku, ka Juris Rubens ir mūsu laika izcilākais teologs, sabiedrības pārstāvs, un ja tādu mēs vienkārši tā, rupi sakot, nomasējam un iztumjam. Paldies. Labi. Es arī pievienojos iepriekšējiem runātājiem. Es nebiju domājis runāt, bet tikai tāpēc, ka tika apvainoti tie, kas runā, ka viņi ir draudzes locekļi. Es neesmu šīs draudzes locekļas, es neesmu nevienas draudzes locekļas un arī nekad nebūšu nevienas draudzes locekļas, jo baznīca kā tāda ir liekulības, augstākās liekulības iemiesojums, ko rādīja šis mācītājs, kurš izrādās, izrādīja cieņu sievietes krūtīm, ka viņam bija jāaizver acis, kad Rubenis ir parādījis savā grāmatā izcilu gleznu un ir atzinis sievieti kā cilvēku, kā līdztiesīgu cilvēku, vīrietim. Tā, visā tagad šajā stāstā es meklēju, vai es varu dabūt kādu līdzsvaru. Es varu vai nevaru dabūt tādu līdzsvaru. Viss trīm pieeši klātiem. Labvakar, cienījamie draudzes locekļi. Es arī esmu šeit vairāk kā 10 gadus un esmu pateicīga par to izglītojošo un apgaismojošo, ko es esmu iegūši šajā draudzē. Diemžēl man izglītība ir filozofija, un kā filozofam es varu pateikt, ka tas, ko es kādreiz dzirdu, ir ļoti daudz loģiskas pretrunas, un tas neaptver šo te akadēmisko tradīciju, kam vajadzētu būt pamatā un par ko mēs šeit runājam. Es gribētu teikt vienu tādu lietu, kas attiecas uz dialogu kultūru. Es esmu ļoti pateicīga, ka šeit ir arī opozīcijas pārstāvi, jo tad var izdzirdēt arī šīs opozīcijas domas, jo ļoti svarīgi dialogā ir ieklausīties, un ne tikai ieklausīties, bet arī dzirdēt, un tad izdarīt secinājumus, kas nebūtu nenozīmē, ka tev obligāti ir jāpiekrīt, kā mēs liekam šo te vārdiņu pareizi. Es gribētu uzdot savam mācītājiem jautājumu, vai mēs esam kaut ko nokavējuši dialogā, jo es paskatījos, ka šeit ir atliktā saruna. Te bija runa par to, ka mācītājs Rubenis nav izgājis uz šo te dialogu, vai mēs esam nokavējuši šo te dialogu, un ko mēs varētu darīt, lai šis dialogs varētu sekmīgi turpināties, jo, kā mēs zinām, te ir arī saistība ar pasaules, kā jūs šeit minējāt, Pasaules Luterāņu federāciju, un ja nemaldos, laikam drīz būs Lielba, Ala būs Lielā sinode Rīgā. Un vēl es gribēju teikt attiecībā par šo dialogu kultūru. Mums ir noteikti tas jāturpina, jo es labprāt gribētu zināt, kas ir šis te pamats, par kristīgās meditācijas, ko sludināja Rubens, herēzi. Jo, atklāti sakot, šeit runājot par seksualitāti, teoloģijas fakultātē mēs diskutējam ne tikai par seksualitātes jautājumiem, bet mēs runājam arī par to, vai Jēzus bija cilvēks, vai Jēzus bija Dievs. Nu, par šo tālāko es gribētu uzdot arī tādu jautājumu, vai ekonomiskais atalgojums, ekonomiskā situācija mācītājiem ir palikusi tādā pašā līmenī. Jo, atklāti sakot, mūsu tas dialogu kultūras zemais līmenis un šis te ekonomiskais faktors novedis arī pie tā, ka varbūt mēs visi nezinām, kādas problēmas ir baznīcē ne tikai kā draudzē, bet baznīcē kā institūcijai.
Un tas izpaužās arī, teiksim, nu, mācītāju un varbūt arī ikdienas apziņas līmenī, kad jūs, teiksim, brīvajā mikrofonā teica, ko tad jūs uztraucaties, ja, par Rubenu? Viņam tagad ir integrālais institūts, viņam ir šis te nams, ja, kā tāds, nu, skaisti viņš nodarbojās ar šo te biznesu. Un būtībā man vienkārši šokē šis te stāvoklis, kad ir ļoti tādi progresīvi mācītāji vārdi, kas it kā aiziet kaut kur paspārnē, tas attiecas uz Krustbaznīca, Jākobsona, es nezinu, plāte ir kaut kur tagad palicis novārtā, ja, un mācītājs Rubens. Tātad jautājums ir par šo ekonomisko situāciju, jo mācītājiem ir jābūt arī ne tikai šītē mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, bet arī šī garīgā maize no cilvēka cienīgā līmenī. Paldies! Ir nokavēts dialogs, ja uz šo jautājumu būtu jāatbild? Es domāju, ka dialogs nav nokavēts tādā ziņā, ka mūsuprāt runāt nekad nav par vēlu, pat ja lūk, kādiem mācītājiem vairs nav vietas mūsu baznīcā, un varbūt, kā jau te izskanēja, ka Rubeņa aiziešana varētu būt kā tāds dialoga veicinātājs un katalizators. Es ceru, ka mēs visi tam piekristu. Un droši vien, vai dialogs ir iespējams, būs lielā mērā atkarīgs arī no mums pašiem. Tādā nozīmē, ka vai mēs, piemēram, es varētu gandrīz vai šobrīd jautāt auditorijai, vai mēs gribētu šāda veida sarunu, šāda veida dialogu par šāda veida jautājumiem piedzīvot atkal? Tas ir jautājums jums. Vai jūs varētu pacelt rokas tie, kuri gribētu šāda veida diskusijas par šāda veida tēmām vēl dzirdēt un piedzīvot uz priekšu? Paldies! Jūsu ir absolūti lielais vairākums. Manuprāt, auditorija atbild manā vietā. Ko darīt? Nu, redziet, nu, man atkal ir priekšā viens piedāvājums, kas tika ieteikts, piemēram, Rubenim, ka tad, kad viņš nonāktu brālīgajā disputā, ka viņš varētu vai nu atspēkot apsūdzības, vai arī atzīt savus kļūdes un izteiktās mācības atsaukt. Nu, es neesmu drošs, vai tā ir diskusija. Tas ir tāds ultimāts, tas ir tā, ka tagad vienu cilvēku noliek 150 mācītāju priekšā, un tagad lūdzu atspēko savus izteikumus, vai nožēlotos, vai atsauc. Tā jau nav saruna, tā jau nav diskusija. Tad jau tas, kas šovakar notiek šeit, ir vairāk diskusijai līdzīgs, nekā tas, ko mēs esam redzējuši, lūk, dažādos konventos. Jā, man liekas, ka diskusija ap Juri Rubeni ir tā kā tāds ūdenspiliens, kas iekrīt vienā mucā un liek viņai pārplūst. Kad ilgi jau kaut kas ir rūdzis un nomanīts, ka viss nenotiek baznīcā, varbūt tā kā tam vajadzētu, tā kā mēs to sludinām no kancels, jeb tā. Ja mēs apskatāmies, cik kopš 93. Gada, cik reizes atvērsme nav mainīta, tas ir īstenībā viens mērītājs. 2007. Gadā vēl notika ļoti lielas pārmaiņas, kur, teiksim, baznīcas vadība nostiprināja savu pozīciju. Tas taču mums liek pārdomāt, vai mēs esam gluži uz galvas krituši, ka mēs to neredam un uz to nereaģējam. Mēs visi esam baznīca, vai mēs esam tie, kas šodien ir mazākumā, vairākumā, jeb kā. Un to mums vajadzētu apdomāt, un man liekas, šodien jau bija arī tā tematā domāts, kā mēs nākotnē uzvedīsimies, ko mēs varētu darīt, ko Kaspars, nu pat kā teica, vai mēs biežāk tiksimies, to diskutēsim. Tas ir neliedzami vajadzīgi, jo mums jāatskatās uz to, ko mēs esam nepareizi darījuši, kur ir kas aizgājis greizi. Mēs tagad runājam pa Juri Rubeni ļoti bieži pa viņu grāmatu, vai Jēzum bija seksualitāte Marija Magdalēna. Tā kā es biju jauns un skaists, es to Vācijā, es pa to lasīju, viss Vatikāns bija uztraucies, ka viena filma iznāca. Tagad to saka Juris Rubens izgudrojas piedošanu, vai jūs to nelasiet un nemācaties? Es nezinu, ko jūs kādā, kur jūs to
Kristu esat bijuši. Tā kā viss tas, kas ir daļai Jura Rubeņa grāmatā, tas ir ļoti skaisti, tas ir latviešu valodā, bet es to jau pirms 35 gadiem jauns būdams visu lasēju. Es jums ļaušu paturēt. Es gribētu teikt, ka esam laimīgi piedzimusi Amerikā, laimīgi uzaugusi latviešu sabiedrību, ko veidoja latviešu baznīca ar gudriem mācītājiem. Un es atbraucu dzīvot uz Latviju un es varu teikt, ja nebūtu bijis Juris Rubens un Garkalns baznīca un pēc tam Toņkalna baznīca un mācītājs Paišs un pārējie, diez vai es būtu izturējis pirmos gadus Latvijā un diez vai es būtu izturējis visus tos gadus. Un viss tas, ko esam dabūjis no šīs baznīcas un no visām lekcijām un grāmatām un visu, ko esam tikai katru dienu papildinājis sev kā cilvēku un esam tikai papildinājis savu zināšanas un es esmu noteikti labāks cilvēks un esam tuvāk Dievam, nekā, ja es nebūtu bijusi daļa no šīs draudz un Garkalnas draudz. Es esmu milzīgi pateicīga, un lai Dievs nedod, kad kaut kas šitāds būtu apstādināts. Un bet, jo es tomēr pateikšu kaut ko, kas varbūt neskan smuki, bet te ir tāda, man ir tāds salīdzinājums, es tad nepateikšu abas vārdus, bet te ir tāds, Man šķiet Salieri un Mozart problēma. Tas ir pirmais. Jā. Tas ir pirmais. Un otrais ir, esam ļoti liela egoisti. Un man tāpēc ļoti patīk, kad es tiek katru dienu papildināti, kad es atnāku šeit, jeb es lasu tās grāmatas, jeb sprediķus, ko mums dod, ja mēs neesam te bijuši, ka es varu tos lasīt. Te šī ir tik vērtīga baznīca, un man īstībā, lai tie pārējie dar, ko viņi grib, man vienalga, jo šis man der. Es esmu mācītājs Jānis Ginters, man ir bijis svētība būt Lelba aktīvam draudzes baznīcas loceklim kopš 80. Gadu paša sākuma, kad es vēl skolā mācījos. Un atceros to, ka kādreiz, cik es atceros 80. Gadu sākumā, profesors Edgars Jundzis aizstāvēja savu disertāciju, kurā bija izteikta, ja tā ļoti novienkāršot, tāda doma, ka Jēzus un Barabi ir viens un tas pats. Un tajā laikā profesors Feldmans, kas bija mans mācītājs, bija ļoti dusmīgs par šo. Bet tas netraucēja profesoram Feldmanim un Edgaram Jundzim kopā svinēt divkalpojumu un respektēt šo akadēmisko diskusiju. Un šeit, ja, protams, ja es šodien dzirdu to, ka lūk šeit kaut kāda ekskursa, kas izriet mazliet ārpus Bībeles, varbūt psiholoģijā, kādos stāstos vai kabalā vai vēl kaut kur, ka tas var izraisīt kaut ko tik asu. Nu, protams, var izraisīt, bet nu, nevajadzētu to izraisīt nu, vismaz teologu mācītāju starpā, un tas tā ir tā akadēmiskā brīvība, par ko arī mācītājs Rubens raksta. Vai es jūtos droši? Nu, varētu teikt, ir diezgan grūti. Man var dzirdēt gan sociālos tīklos, gan satiekot uz ielas. Vai tu gribi atšķelties, viens man domāts brālis saka, kopā ar Luteru draudzi. Man iepliešās lielas acis, nu, kādu šķelšanos tad šeit ir runa. Bet vēl es gribētu minēt, varbūt, kā Linārds minēja šo pašu laikā norises. Viena būtiska lieta bija ļoti konservatīvs, tā varētu teikt, bet ļoti labs un ļoti labs Lutera akadēmijas rektors. Viljams Vainrihs.
un, diemžēl, es gribētu teikt, ka varbūt mazliet mazāk palika, ka viņš līdzīgā veidā, kā varbūt teoloģiski citādāk, domājoši Juris Rubens, aizgāja, un kopš tā laika tā īsti Lutera akadēmija, nu, varētu teikt, ir, es domāju, ka es pareizi teikšu, ir bez rektora. Ir vadība, protams, es nenoliekšu, bet rektors nav. Un ļoti iespējams, ka šis arī ir šī problēma, kur tālāk atsaucās mācītāji jaunajā paudzē, kurā daudz ko neatkarīgi no tā vai konservatīvi, vai liberāli, teoloģiski, vai es nespēju domāt. Bet vēl ko es gribētu teikt? Nu, piemēram, šeit daudz pavīdēja mācītājs Aleksandrs Bite. Ja man jāsaka, tad nu, nekādā ziņā šo teoloģiju, ko es tur dzirdu, nevarētu pieņemt, jau, un es to atceros un visu laiku cīnamies kādreiz jau no tiem pašiem 90. Gadiem, kopš arēs esmu mācītāja amatā. Bet nekad mums nav bijis prātā, ka viņu vajadzētu izslēgt, piemēram. Bet nezinu, kāpēc no šīs vietas nāk, vajag izslēgt visus tos pārējos. Te mēs visi esam herētiķi un vēl nezinu kādi. Es esmu arī ieskaitīts, ko es viens visu laiku domāju, ka es esmu ļoti konservatīvs. Nu, ja es esmu liberālā spārnā pieskaitīts, kā tas liberālisms izpaužās, nu nezinu. Bet nu, šī ir lieta, ko, kas ir visai smaga. Un tāpēc es domāju, es tiešām atbalstītu un lūkot arī varbūt visus pārējos atbalstīt to, ka mēs aktīvi piedalītos tālāk šajās diskusijās un ne tikai diskusijās, bet lūkot par to, lai nu, atjaunotos beidzot baznīcā šis, ka arī amatbrāļiem būtu vieglāk būt kopā un nerastos šī situācija, kas atspoguļojās ļoti bieži. Mazāk gan varbūt tad, kad ir arhibīskaps klāt, bet tad, kad ir savā starpā, tad kaut kas kādreiz tā nebija vismaz. 80. 90. Gados tā nebija. Paldies! Nu, viena no lietām es redzu jūsu daudzās rokas, ticiet man, bet vispār viena no man darba vietām ir radio, un tur, kad jābeidz, tad ir jābeidz. Es, protams, varu pakļauties un ļaut tālāk. Bībelē rakstīts, ka tur Pāvilam viņš visu nakti sludināja, kamēr kāds izgāzās pa logu ārā beigās, vai ne? Es īsti nezinu, vai mums tā vajadzētu turpināt. Tie nav augsti, ja, tad viens neizkritīs. Bet idejas kā tādi, es jau saprotu, ka var jau būt, ka taisnība šis ir tāds, nu, tvaika nolaišana, ja, tā jūs teicāt, ja, pasākums, bet arī tāds ir vajadzīgs, tas ir skaidrs, par to šauba nav. Es tomēr saprotu, ka mums vajag beigt, vai ne, šajā laikā, kā tas ir, vai ne, jo es zinu, ka kādiem no jums ir jābrauc uz mājām, arī, vai ne, un visi jūs neesat rīdzinieki. Uz šo jautājumu, ko darīt? Un es tagad sacīšu, kā izklausoties šeit jūsos, jo es mēģināju vākt jūsu drupatiņas par jūsu sacītajam. Būtībā jau ir tikai divas iespējas, ko es dzirdu. Vai nu jūs respektējat viens otru un ļaujat būt vienā baznīcā, gan tie, kas uz skrūtīm liek roku virsū, gan tie, kas priecājās, vai jūs ejat dažādus ceļus. Vieni tie, kas liek priekšā, otra tie, kas neliek. Es īsti citu risinājumu jau šeit jums neredzu. Tas, kas droši vien ir vajadzīgs neapšaubāmi, jums ir vajadzīgs šis dialogs, šī sarunāšanās. Droši vien, ka ne vienīgo ne pēdējo reizi. Es jau saprotu, ka jums arī notiek šeit tikšanās un tamlīdzīgi, bet jo plašāk, jo vairāk jūs varat viens otru dzirdēt, jo ir cerība pabūt kopā. Es esmu kristietis, man jau pieminēja, un manā baznīcā ir tieši tāda paša situācija. Nu, identiska situācija. Un tas ir jautājums tikai par to,
Vai mēs varam viens otru respektēt un pieņemt? Vai nē? Bet jums ir pašiem jānobeidz šis pasākums. Kurš no jums namatāviem teiks? Paldies, paldies, Aidi. Es domāju, ka tā ir pilnīga taisnība, ka vai nu mēs spējam vai nespējam sadzīvot atšķirīgi cilvēki vienā baznīcā. Un ir balsis, kuras mēģina sacīt, ka tas nav iespējams, un kaut kā mēģina uz to virzīties. Un ir balsis, kuras saka, ka tas ir iespējams. Un ir balsis, kuras saka, ka tikai vienā veidā var nodarboties ar teoloģiju, ir tikai viena veida pieeja teoloģijai, un viss pārējās ir neleģitīmas. Un ir balsis saka, ka nē, piegājiens, kā nodarboties ar teoloģiju, var būt arī plašāks. Un arī tāds piegājiens ir leģitīms. Un laikam jau ne jau ar balsojumu kaut kā mēs to izlemsim šajā brīdī. Lai gan daudzas lietas mūsu baznīcā dažādās instancēs kāreiz ir izlemtas ar balsojumu palīdzību. Bet manuprāt, ka mums ir nepieciešama diskusija arī vēl uz priekšu. Un varbūt, jā, tieši šāda veida diskusija, tieši šāda veida diskusija, kur ne tikai mācītāji savā starpā runā, bet kur vēl ir arī draudžu locekļi klāt. Jo, nu, vismaz tas, ko es sajūtu šo gaisotni, arī tad, kad mēs ar dažādiem viedokļiem apveltīt mācītāji izteicāmies, ka tas kaut kā vismaz tiek atšķaidīts pēdiņās ar pārējo klātesošo cilvēku klātbūtni. Un tas varbūt mazliet mazāk dramatizē, netik sakāpina to gaisotni un to pretstāvi, kas dažkārt ir mācītāju starpā. Bet es domāju, ka, draugi, ļoti daudz būs atkarīgs arī no baznīcas vadības. Un patiesībā līdz šim ir ļoti daudz, kas bijis atkarīgs no baznīcas vadības. Un nu, tādā ziņā man gribētos būt ar tādu optimismu un gaišu cerību, jo tad, kad te izskanēja kādā brīdī jautājums, nu vai tad mēs dažādie cilvēki ar dažādiem uzskatiem varam pastāvēt vienā baznīcā, tad es atcerējos to arhibīskapa Vanaga sacīto intervijā dienai, kur viņš teica, nu es jau lasu to Rubeņa grāmatu, viņu un viņš tā kā tā ir jālasa. Nu tie ir tādi meklējumi. Nevisam es piekrītu, par daudz, ko es tur šaubos, bet es to lasu un tas paplašina manu redzesloku. Un es gribētu domāt, ka ar to arhibīskaps saka, mēs varam būt vienā baznīcā. Arī ar dažādiem uzskatiem, arī ar plašu redzesloku apveltīti cilvēki. Mēs varam. Nu, jautājums ir, vai mēs mācītāji tajā profesionālajā vidē spēsim šādu viedokli pieņemt, vai mēs spēsim savas attiecības šādā veidā īstenot. To rādīs droši vien laiks. Es dzirdēju, ka esot priekšā tikšanās mācītāju vidē, es nezinu īsti kādā formātā, vai tā būs kāda mācītāja konference vai kā citādi, bet kaut kad aprīļa vidū šāds pasākums būs. Nu, es ceru, ka mēs tur secināsim, ka mēs varam būt vienā baznīcā cilvēki ar arī atšķirīgiem viedokļiem kādos jautājumos. Bet es arī gribētu izteikt cerību, ka šī nav pēdējā reize, kad mēs tiekamies, un ka mēs labprāt, un ja jūs to gribētu un atbalstītu, ka mēs labprāt vēl varētu kādu šādu diskusiju rīkot, jo, nu, manuprāt, tās atziņas un tas, kā mēs viens otru redzam un kā mēs spējam paust savus viedokļus, ka šis šovakar bija pietiekami
vērtīgi mums visiem dzirdēt to, cik mēs atšķirīgi esam. Un paldies Romānam par tēvreizes lūkšanu, kas parāda, ka mēs esam spējīgi kopā Dievu lūgt. Jo mums pavisam nesen bija tāda situācija, kur kādi mācītāji mēs sanācām kopā, kas mēs mēdzam sanākt kopā un diskutēt par dažādiem jautājumiem. Un parasti mēs savu tikšanos noslēdzam ar lūkšanu un tēvreizi. Un bija dīvaini dzirdēt, kā viens no šiem mācītājiem nespēja kopā ar mums tēvreiz vairāk sacīt visu šo peripētiju rezultātā. Un tas, protams, ir skumji un liek domāt, ka ne visi mēs spējam viens otru panest, bet man liekas, ka tas apustuļu Pāvila aicinājums vēstulē galatiešiem, ja kāda atcerās, kur viņš saka, nesiet cits cita nastas. Manuprāt, tas ir šodien stāsts par mums. Cik mēs esam dažādi, mēs katrs esam ar savu izpratni, mēs katrs esam ar savām nastām, un tas, uz ko mēs esam aicināti, un manuprāt, tur ir Kristus baznīcas centrālais uzdevums un vēsts, ka mēs spējam panest cits citu, ka mēs spējam nest viens otra nastas. Cerēsim, ka mēs to varēsim vēl uz priekšu. Paldies jums visiem par šo vakaru.